superzīme. Šo svētdienu brālis Viljams Marions Branhams sludināja 1963. gada 29. novembrī Šrifportā, Luiziānas štatā, ASV. Lūksim. Debesu Tēvs, šajā vakarā mēs pateicamies Tev, ka Tu joprojām esi lielais es esmu, nevis es biju vai es būšu. Tu esi tagadnes laiks mūsu Dievs, un Tu esi tas pats vakar, šodien un mūžīgi, nemainīgais Dievs. Mēs pateicamies Tev par to, ka mums ir šī privilēģija zināt to, ko mums ir atklājis Svētais Gars, un Viņš ir apzīmogojis mūsu Dieva valstībā līdz ar Viņu, ar to zīmi, ko Viņš atstāja mums. Mēs esam tik pateicīgi par to. Svētī mūs šovakar, kamēr mēs gaidām uz Tevi, mēs lūdzam Jēzus vārdā. Amen. Varat apsēsties. Man ir tikai jānoliek te malā šie daži kabatlakatiņi vienkārši. Mēs lūksimies par slimajiem visus pārējos vakarus. Ja tāda būs tā kunga griba. Mēs grasāmies to darīt, tomēr es pateicu Bilijam, ka šovakar viņš mazliet nokavēja un viņš neizdēlīja lūkšanu kartiņas, un tomēr mēs padomājam, ka mēs varētu to izdarīt varbūt tad, kad es aicināšu pie altāra vai vēl kaut kā, mēs varētu to izdarīt. Un tā vai visi jūtas labi, tas ir brīnišķīgi, es patiešām priecājos to dzirdēt. Un tā, manuprāt, jau ir paziņots, ka no rīta būs uzņēmēji brokastis. Es domāju, ka viņi ir paziņojuši laiku un tā tālāk. Tagad būsim gatavi jebkam, ko tas kungs gribēs, lai mēs darītu. Mēs apzināmies, ka šis ir vakars, kad varētu notikt jebkas, tāpēc mēs gribam būt tam gatavi un ātri ķerties klāt vēstījumam. Tātad rīt mums būs ļoti aizņemta diena. Un svētdien, kā jau svētdienas rītā, es domāju, ka man būs jārunā šeit pēc svētdienas skolas, svētdienas rītā un svētdienas vakarā. Tāpēc jūs esat ielūgti uz visām šīm sanāksmēm. Ja, protams, ja jums kaut kur ir pienākuma postenis, kur jums būtu jāatrodas, mēs negribētu, lai jūs to izlaistu. Man kaut kad ir jābūt uz kāzām, man rīt vai parīt, svētdienas rītā, jā, man ir jāsalaulā kāds pāris no mana dievnama, un tāpēc mēs sagaidām redzēt arī to. Un tā, lūdzieties par mums, kad mēs tagad uzreiz mēģināsim izlasīt kaut ko no Dieva vārda un uzreiz ķersimies klāt vēstījumam. Viņi gribēja, lai es ierodos agrāk, jo cilvēki stāv kājās. Un tā mēs izlasīsim no Jesajas grāmatas 7. nodaļas. Es gribu izlasīt sākot ar 10. pantu. Un tas kungs vēl runāja uz Ahasu. Izlūdzies sev zīmi no tā kunga sava dieva. Prasi, lai tā parādītos nākdama vai nu no dziļumiem, vai no debesu augstumiem. Bet Ahas atbildēja, es neprasīšu un nekārdināšu to kungu. Tad Jesaja sacīja, klausājieties, jūs no Dāvida nama, vai jums vēl nepietiek kaitināt un apgrūtināt cilvēkus, ka jūs apgrūtināt un kaitināt arī manu dievu? Tādēļ tas kungs pats jums dos zīmi. Redzi, jaunava kļūs grūta un dzemdēs dēlu, un viņa tam dos vārdu Imanuēls. Ja man šovakar būtu šī tēma kaut kā jānosauc, lai parunātu par to dažas minūtes, par dažām piezīmēm, ko es te pierakstīju šo pēcpusdienu, es gribētu runāt par paņemtu tēmu superzīme. Ziniet, šodien ir superdiena, viss ir super. Un mēs redzam to zigzagveida zibeni nakts mākoņainajās debesīs, kas, protams, vēsta mums, ka var būt gaisma tumsā. Mēs to apzināmies. Dievs jau sākumā zināja, kas notiks beigās, tāpēc viņš varēja visu izplānot tā, lai viss rezultētos tikai viņa godam. Un tas dod mums drosmi, kad mēs zinām, ka nav svarīgi, kas nāk vai iet. Dievs visu sakārto, pulkstenis tikšķi precīzi laikā. Reizēm mēs esam noguruši, sarūktināti.
Mēs kļūstam steidzīgi, mēs domājam, ak, mums ir jādara tas vai jādara šitas, bet atcerieties, ka Dieva pulkstenis būs pilnīgi precīzs. Visām šīm lietām ir jābūt šādi. Tam visam ir jātiek izdarītam saskaņā ar viņa varenajām zināšanām, viņa paredzējumu, jo ar paredzējumu viņš varēja iepriekš nolemt, nevis caur savu vēlēšanos, bet caur savām zināšanām. Dievs neveic iepriekš nolemšanu caur savu vēlēšanos, viņš negrib, lai kāds ietu bojā, bet caur savu paredzējumu viņš zināja, kas to pieņems un kas nepieņems. Tādējādi viņš var likt visam darboties saskaņā ar savu lielo laika pulksteni, kas turpina tikšķēt, jo viņš varēja pareģot beigas jau no sākuma. Un tādējādi viņš zināja, ka mēs dzīvosim šajā laikā. Viņš zināja, ka šis būs mūsu laiks. Viņam bija plāni šai dienai, viņam ir plāni katrai dienai. Un neviens no viņa plāniem nekad nav izgāzies. Viņš nekad nekavē. Un šis ir tas, ko mēs saucam par superperiodu. Visam, ko jūs redzat mūsu dienās, ir jābūt super. Citādāk tas neatbildīs. Ja jums nebūs kaut kas superīgs, jo šis ir superperiods. Viņiem bija viņu periods un tagad viņiem ir superperiods. Viss, ko mēs redzam. Tu vairs nevari aiziet uz stūra veikalu un atrast tur lielu siera gabalu, kā tas bija agrāk. Un tas, kādā veidā tas bija agrāk, tie vecie stūra veikaliņi, lai gan tur varēja dabūt labus pārtikas produktus, visi grib iet uz klasisku veikalu ar gaisa kondicionieri, ko sauc par lielveikalu. Viņiem ir jāiet uz turieni, pat ja par saviem pārtikas produktiem ir jāmaksā vairāk. Viņiem ir jāiet uz to lielveikalu. Tā tas ir, jo tas ir superīgs, saprotat? Visi grib kaut ko superīgu. Un šodien jūs nevarat dabūt parastu automašīnu. Vecais T modelis vairs nav redzams uz ielām. Viņiem ir superauto. Fordam ir jāražo viņiem kaut kas superīgs. Chevroletam ir jāražo viņiem kaut kas superīgs. Visiem pārējiem, ja viņi grib noturēties šajās sacīkstēs, ir jāuztaisa viņiem kaut kas superīgs. Viss ir kaut kāds super, super un super. Nedaudz vēlāk mēs nonācām līdz gaisa periodam. Tagad viņiem jau bija lidmašīna ar propelleri. Pēc tam negaidot viņi izgudroja reaktīvo lidmašīnu. Un tagad viņiem ir superreaktīvā lidmašīna. Saprotiet, tam ir jābūt kaut kam super. Ja tā nav, tad tas neatbilst laikam. Šajā periodā visam ir jābūt super. Agrāk mums bija vecie lielceļi, pa kuriem mēs braucām, bet tagad jums ir super automaģistrāle. Tur ir jābūt 4 vai 5 joslām vienā virzienā un 4 vai 5 joslām otrā virzienā, citādāk jūs satrieksieties, saprotat? Jums tas ir vajadzīgs, jo tas ir superperiods, superlaiks. Visam ir jābūt super. Mēs pat domājam, ka mums ir super cilvēki, jeb daži cilvēki uzskata, ka viņi ir superīgi. Un tā vai citādi viņi cenšas šādi uzvesties. Superrase, viena rase vēlas dominēt pār otru. Superdraudzes, superkonfesijas. Viss kļūst superīgs. Ja tas nav superīgs, tad tas nav tas. Es domāju, ka pats sieviešu apģērbs paliek superīgs. Moderns periods. Vecmodīgās kurpes, tajās bija kaut kas no ādas. Tās maksāja tev kādus $3 par pāri. Tās bija ļoti labas. Tajās bija vairāk ādas nekā ducī pāru šodien, par kurām tu maksā $25, bet tam ir jābūt tādām superīgām, ziniet, papēžiem apmēram šādiem un ar izlīdušiem mīkšķiem, bet tās ir super, saprotiet. Lūkas par lietu. Lai ar tām staigātu, jums ir te jau jāsaliecas super līkumo, ziniet. Tā tas ir, es domāju, ka viss ir sajūcis prātā, ziniet, bet tas ir super periods, tas ir super laiks. Visas šīs pazīmes norāda uz garīgo tumsu. Visas šīs lietas, ko mēs redzam, notiekam šajos super. Ja vien mēs to zinātu, mēs esam steigā, mums ir jānokļūst tur, un ko mēs darām, kad mēs tur nokļūstam? Agrāk no darba uz mājām bija jāiet ar kājām, bērniem uz skolu bija jāiet ar kājām, bet tagad viņiem ir autobus, kas atbrauc tieši pie durvīm un paņem viņus un aizved uz skolu un no skolas, un tad viņi maksā $500,000 par sporta zādi, lai viņiem būtu nedaudz fiskultūras, citādāk viņi nomirs. Agrāk viņi saņēma to iedemi uz skolu. Superperiods. Vai tā nav taisnība? Pat draudzēm ir vajadzīgs, viņu vidū nav pietiekami daudz aktivitāšu, viņiem ir vajadzīga telpa, kur viņi visi var spēlēties un lēkāt apkārt. Reiz bija tā, ka viņiem lika to darīt gars, tagad viņiem ir jāiet uz turieni. Tāds kā superlaiks. Saprotiet? Viss ved uz garīgo tumsu. Kāda īpaša diena, kurā mēs dzīvojam. Jūs zināt, savus ļaudis, Dieva ļaudis no Bībeles,
Dievs vienmēr ir brīdinājis būt nomodām par laika zīmēm. Jēzus, kad viņš bija uz zemes, viņš sacīja viņa laika farizejiem, viņš teica, jūs aklie farizeji, teica, jūs ejat vakarā ārā, skatāties un redzat, ka debesis ir skaidrs un sarkanas. Sacīja, rīt jūs sakāt, būs skaidra diena. Un viņš sacīja, tad jūs iziet ārā un redzat zemus, draudīgus mākoņus, tad rīt būs slikti laika apstākļi. Viņš teica, jūs protat atpazīt debesu izskatu, bet laika zīmi jūs atpazīt nespējat. Sacīja, ja jūs būtu pazinuši mani, jūs būtu pazinuši manu dienu. Ja jūs būtu zinājuši Mūzu, viņš sacīja, jūs būtu zinājuši mani, jo Mūzus rakstīja par mani. Citiem vārdiem, kā es jau teicu, viņi būtu zinājuši, ka raksti, kam bija jātiek piepildītiem tajā laikā, piepildījās, bet viņi to nezināja. Viņi tik ļoti bija pievērsušies savām tradīcijām un pārējām, ka viņi vairs nespēja ieraudzīt, kā viņu acu priekšā atklājas faktiskie raksti. Es gribētu pielīdzināt tam šo periodu, ka pat brīnišķīgu cilvēku vidū reizēm viņiem neizdodas to ieraudzīt. Viņi vienkārši aiziet prom, un atklāti sakot, tas atņemtu man drosmi, ja es nezinātu, ko Jēzus pateica par to, ko viņš pateica, ka neviens nevar atnākt, ja vien mans tēvs viņu nepievilks, un visi, ko tēvs man ir devis, atnāks. Viņi nekad nespēs to ieraudzīt. Viņš teica, labi par jums sacīja Jesaja sacīdams, jums ir acis, bet jūs neredzat, ausis, bet jūs nedzirdat. Tā ir skumja aina, bet tieši tādi viņi bija. Un šobrīd mēs redzam, ka aptuveni tas pats notiek arī šodien, kad mēs zinām, ka mēs dzīvojam tajā stundā, kad dziļa tumsa pārklās zemi un cilvēkus. Un mēs redzam, ka visi šie modernie sasniegumi šajā superperiodā un tā tālāk, kurā mēs dzīvojam, ir tikai dziļas tumsas zīme garīgajā sfērā. Mēs atrodamies Laudikijas draudzes periodā, kur viņi ir tikai remdeni. Viņi varbūt iet uz draudzi, un cilvēki tā dara, un šķiet, ka viņiem ir dedzība iet uz draudzi, bet uzzināt kaut ko par garu, par laiku, kurā viņi dzīvo, daži no viņiem ir pilnīgi akli pret šādām lietām. Nav svarīgi, ko Dievs darītu, vai cik labi tas būtu pierādīts ar viņa vārdu. Viņi joprojām to vienkārši nespēja ieraudzīt. Interesanti, vai tikai tas nav aptuveni tas, ko viņš teica, mums ir acis, bet mēs neredzam. Mums būtu jāskatās apkārt un jāredz, ka visas tās lietas, kas notiek, ir zīme, ka beigas ir tuvu. Jo šīs ir tās lietas, par kurām bija pravietots, ka tās būs tajā laikā. Es gribu, lai jūs ievērotu Dieva vārda un viņa darbu nemainīgo savstarpējo nepārtrauktību. Redziet, viņš nekad nemaina savu programmu. Viņš nekad nemaina savus ceļus. Tik perfekti, raksti ir perfektā vienotībā. Viss, ko Dievs dara, ir turpinājums tam, ko viņš ir darījis. Saprotu? Un to, ko viņš darīja pirmajā reizē, to viņš darīs arī otrais tādā pašā veidā. Un vienkārši, lai jums to pierādītu, viņš ir iedibinājis likumus uz zemes, un viņš vienmēr ir devis saviem ļaudīm kādu zīmi, pirms notika tas notikums. Lūk, šādi viņš ir darījis vienmēr, un šādi viņš to darīs vienmēr, jo viņš ir nemainīgais Dievs. Es esmu Dievs, viņš teica, es nemainos. Tā, kā viņš iestatīja savu programmu iesākumā, tieši tā tas ir katrā periodā, viņš nekad nemaina to. Kad viņš noteica šai zemē apgriezties ap savu asi 24 stundās, mums var būt pārēj uz vasaras laiku un visādiem laikiem, bet tas vispār neietekmēs zemes griešanos. Tāpēc pilnu apli 24 stundās apgriežas apkārt. Tas neizmaina gada laikus. Dievam ir pavasaris, vasara, ziema, tieši tā, kā tas ir bijis vienmēr. Tieši tā viņš izdarīja to sākumā, tieši tā viņš dara to katru reizi. Viņa likuma un viņa vārda un viņa darba vienotība, cik nevainojami tas viss saplūst kopā. Tādējādi, ja mēs varētu paskatīties uz to, kas bija, mēs varam zināt, kas ir un kas būs. Jūs varat balstīt uz to savas domas, jo raksti saka, viņš ir tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Mēs redzam, pirms atnāk pavasaris, pavērojiet dažus no viņa likumiem. Kad jūs redzat, ka kokiem parādās pumpuri, viņš teica, jūs zināt, ka tuvojas vasara. Pavasaris ir pieteikuma zīme, ka tuvojas vasarām.
Tas ir likums. Tas vienmēr notiek šādā veidā. Nav tā, ka ir vasara un tad aptuveni ziemas laikā parādās lapas. Nē, lapas parādās vispirms, jo tas ir viņa dabas likumu pieteikums, ka tuvojas pavasaris. Tas nekad nevar zust. Kad jūs redzat, ka koki sāk kļūt maigāki, to mīza un sāk uzbriest mazie pumpuri, jūs zināt, ka tā ir zīme, ka ir pienācis pavasaris. Tas sākas. Kad rudenī pirms atnāk sals vai kas cits, jūs redzat, ka no kokiem krīt lapas, jūs sakāt, nu tuvojas rudens. Kā jūs to zināt? Jo krīt lapas. Daba tam gatavojas. Tas pats notiek katru gadu. Viņš arī dod mums zīmi mainīgajos laikapstākļos. Jūs varat iziet ārā un pavērot, kā viņš teica. Jūs redzat, ka debesis ir sarkanas un mākoņainas, rīt būs slikti laikapstākļi. Un viņš nekad to nemaina. Viņš vienmēr brīdina mūs. Jūs varat paņemt, sajust, kā gaiss sāk kļūt mitrs vēl ilgi pirms vētras, un pavērojiet, ka visa daba tajā darbojas kopā. Tā ir zīme. Kā es bieži esmu teicis, ja nebūtu Bībeles, es tik un tā zinātu, ka ir Dievs. Vienkārši vērojot, kā darbojas daba. Tie ir viņa likumi, tie visi darbojas nedalāmi viens no otra. Arī viņa vārds ir savstarpēji saistīts, tas nevar zust. Viņa zīmes ir saistītas ar laiku. Zīmes ir saskaņā ar Bībeli. Zīmes ir redzamas mēnesī. Zīmes ir redzamas debesīs. Zīmes ir redzamas uz zemes. Zīmes ir redzamas draudzē. Un šodien mēs varam paskatīties apkārt draudzē un redzēt, ka tā zīme precīzi atbilst viņa atnākšanai. Piemēram, kā tas darbojas dabā. Es esmu bijis ziemeļu mežos, kur es dodos medībās tieši pirms augstuma iestāšanās. Tās pīles nāk no Luiziānas un dodas uz turienu un taisa savas līgzdas un perē savus mazuļus. Lai tikai iepūš pirmā nelielā augstā brāzma no tā pa kalna, kad sniegs ir noklājis tos kalnus. Un tās pīles paceļas no turienes, kaut arī nekad nav bijušas tālāk par šo dīķi, un uzreiz atgriežas Luiziānā, cik vien ātri iespējams. Tāda ir daba, saprotiet, dabas likumi. Viņas dara tā katru gadu, un tad pavisam negaidot, lai tikai šeit Luiziānā sāk sildīt karstā saule. Paskatieties, kā viņas visas sanāk kopā, atkal sapulcējas un atkal lido atpakaļ uz kalniem. Paskatieties uz tām zosīm šeit Teksasā, uz kurien dodas daudzas no tām. Man ir bijis tā, ka bija jāapstādina uz ceļa mašīna. Viņas nepievērš nevienam uzmanību. Viņas domā par došanos prom, viņām tur notiek atmoda. Viņas visas ir kopā, jūs nekad nesat dzirdējuši tādu troksni. Tas ir sliktāk nekā pie pentakostēm, kad viņi sanāk kopā, saprotat? Kas tas ir? Tie ir dabas likumi. Saprotiet, viņas, katru gadu viņas sanāk kopā, tad sapulcējas un dodas prom. Kad šīs pīles aizlido un zosis aizlido no Teksasas, tuvojas vasara, tā tas ir. Un kad tās izlido no Britu Kolumbijas ziemeļos, tuvojas ziema. Jūs varat dzirdēt, kā zosis pārlido, kā tās kliedz dodoties uz dienvidiem. Tās dzirdot, es varu raudāt, jo es to redzu, ka Dievs viņas ved. Kas ir tas, kas vada viņas pa bezceļa gaisu, kaut arī tas ir tikai mēms radījums? Kas ir tas, kas to dara? Kad es dzirdu, kā viņš laižas lejup kliegdams, tas vadonis, kas dodas pa savu ceļu. Varbūt viņš vēl nekad nav lidojis uz Luiziānu, bet viņš tur nokļūs, neuztraucieties. Viņā ir kaut kas, kas saka viņam, uz kurieni doties. Viņš dodas savā lidojumā. Viņš ved to garām pulku. Tur dodas tas viss sapulcinātais bars. Varbūt viņi nekad iepriekš šeit nav bijuši, bet viņš precīzi zina, kur ir tie rīsu lauki, kuros ir rīsi, jo viņam ir kaut kas, kas viņu vada. Tā ir daba. Pēc tam pavasarī, kad šeit ziemas laikā ir jauki un silti, viņš atkal dodas pa taisnu atpakaļ. Kāpēc? Tā ir daba, kas sevi izpauž. Tie ir Dieva likumi. Viņa zīmes vienmēr parādās pirms viņa notikumiem. Tāpat kā šī. Kad jūs redzat, ka zosis aizlido, redzat, kā parādās pumpuri, redzat, kā nokrīt lapas, jūs redzat, ka tā ir dabas nepārtrauktība, kas ir saskaņā. Dieva dabas likums darbojas saskaņā, un viņš iepriekš paziņo par saviem notikumiem. Tā ir bijis vienmēr. Tas nekad nav bijis nepareizs, un tas nekad nebūs nepareizs. Ja vien mēs sekosim Dieva vārda savstarpējai nepārtrauktībai, arī mēs necietīsim neveiksmi. Ja mēs nepieņemsim šīs dienas moderno virzienu un nemēģināsim tajā kaut ko injicēt, bet vienkārši sekosim tā nepārtrauktībai šim periodam, tad pavērojiet, kas notiks. Arī mēs dosimies patiešo uz mājām vienā no šīm dienām. Tas vienmēr ir šādi un nekad necieš neveiksmi.
Pravieši ir tā galvenā zīme. Dieva galvenā zīme ir pravietis. Tagad es parunāšu par to dažas minūtes. Viņi ir viņa vārds, kas ir izpausts konkrētajam periodam, un tas ir iemesls, kāpēc pravietis vienmēr ir Dieva galvenā zīme. Viņš nekad nav sūtījis uz zemi sodu, vispirms neatsūtot pravieti. Vienkārši paskatieties un izpētiet rakstus. Pravietis ir galvenā Dieva zīme viņa ļaudīm, ka viņš ir sūtījis šo cilvēku, šo konkrēto cilvēku kā Noasu, kā Mozu un Eliju un praviešus. Viņš sūta viņus, lai izpaustu vārdu tam periodam, lai brīdinātu savus ļaudis. Tieši tāpat kā viņš sūta augstu laiku pīlēm, lai tās aizdzītu no ziemeļiem uz dienvidiem. Nepārtraukta saikne dabā, nepārtraukta saikne vārdā. Viņš nekad nedara citādāk. Ja šogad ir vajadzīgs augsts laiks, lai tās aizdzītu uz turieni, tad nākamgad būs vajadzīgs augsts laiks, lai aizdzītu tās uz turieni. Ja ir vajadzīgs silts laiks, lai aizdzītu tās atpakaļ, tad nākamgad būs vajadzīgs silts laiks, lai atdzītu tās atpakaļ. Un kad Dievs gatavojas sūtīt sodu, pirms viņš sūta sodu, viņš sūta pravieti un izpauž savu vārdu, apstiprina tā perioda vārdu. Viņš darīja to visos citos periodos, viņš apsolīja darīt to arī šajā periodā, un viņš darīs to šajā periodā, neatkarīgi no tā, ko cilvēki saka par to. Viņš darīs to jebkurā gadījumā, jo viņš nevar pārkāpt savu nepārtrauktību. Viņš to šādi ir ieplānojis, un viņš vienmēr dara tādā pašā veidā. Viņam vienmēr sanāk izdarīt to tādā veidā, kā viņš darīja pirmajā reizē. Tāpat kā Jānis Kristītājs. Lūk, mums bija bijuši 400 gadu no Maliahijas līdz Jānim, kad nebija bijis neviena zīmes, neviena vecās darības pravieša, aptuveni tik ilgs laiks bez pravieša, izņemot soļu laikus. Kāds vēl nebija bijis? Kas par lietu? Kāpēc viņam šajā laikā nebija pravieša? Tam laikam nebija atvēlēts nekāds vārds. Viņiem bija jāgaida, līdz atnāks pareizais laiks. Viņiem bija jāgaida. Maliahija pravietojumā bija teikts, ka tas ir Maliahijas 3. nodaļā. Redzi, es sūtu savu vēstnesi mana vaiga priekšā, viņš sagatavos man ceļu manā priekšā. Maliahijas 3.1. Lūk, tas bija Maliahijas pravietojums par kunga Jēzus atnākšanu. Šajā laika posmā nekam nebija jānotiek, tāpēc draudze vienkārši kļuva slinka un devās pati pa savu ceļu, līdz pietuvojās apsolījuma laiks. Un kad apsolījuma laiks pietuvojās, Dievs pārdabiskā veidā atveda uz zemes Jāni. Protams, viņš bija vīrietis, dzimis no sievietes, un mēs zinām, ka viņa mātes vārds bija Elizabete, un tēva vārds bija Caharija. Viņi bija labi cilvēki, un viņa tēvs bija priesteris. Tajos laikos bija ierasts, ka dēli turpināja sava tēva darbu, bet mums ir iemācīts, ka Jānis, kad viņam bija 9 gadi, pēc sava tēva nāvis aizgāja uz tuksnesīgām vietām un palika tur viens pats līdz 30 gadu vecumam. Redziet, ja viņš būtu pievērsies tam, ko darīja viņa tēvs, viņi būtu viņu tik ļoti saputrojuši, ka viņš nebūtu zinājis, kā ieraudzīt to Mesiju, kad viņš atnāca. Viņš nekad nebūtu viņu atpazinis, bet viņš palika tūkstnešainās vietās. Ja viņš būtu devies uz semināru, domādams tāpat kā viņa tēvs, tad viņi visi būtu teikuši, un tā Jāni, mēs saprotam, ka tu būsi tas, kurš atpazīs Mesiju, kad viņš nāks. Nu, vai tev nešķiet, ka brālis tāds un tāds pilnīgi precīzi atbilst tai personībai? Kā tu dari, ka Jafu mūsu pašreizēju augsto priesteri, vai tev nešķiet, ka viņš ir brīnišķīgs cilvēks? Ar to visu viņa svētajā prātā viņš nekad nebūtu varējis domāt par to pareizi. Viņš devās tūkstnesī un gaidīja. Viņa darbs bija pārāk liels izglītībai. Viņa darbs bija pārāk liels teoloģijai. Viņam vajadzēja pasludināt Mesiju. Un viņš palika tūkstnesī. Paskatieties uz viņa sludināšanu. Viņa sludināšana nebija tā laika teoloģijas ētika. Jūs redzat, ka tā tāda nebija. Par ko viņš runāja? Par cirvi pie koka, par čūskām. Redziet, tas bija viss, ko viņš zināja. Viņš uzauga tūkstnesī. Tas ir viss, ko viņš zināja. Čūskas un koki un cirvi un tā tālāk. Un tas bija tas, uz kā balstījās viņa vēstījums dabā. Un, kad viņš teica, jūs čūsku dzimums, kas brīdināja jūs bēgt no gaidāmajām dusmām, nemaz nedomājiet, ka Abrahams ir jūsu tēvs, jo Dievs var no šiem akmeņiem uzaudzināt Abrahamam bērnus. Un turklāt cirvis ir pielikts pie koka saknes, un katrs koks,
kas nenes labus augļus, tiek nocirsts un iemests ugunī. Sacīja, es patiešām kristu jūs ar ūdeni uz atgriešanos no grēkiem, bet tur nāk kāds aiz manis, kuram es neesmu cienīgs kurpes nest. Viņš kristīs jūs ar svēto garu un uguni. Viņa vēteklis ir viņa rokā, viņš pilnībā attīrīs savu klonu un sadedzinās pelavas ar neapdzēšamu uguni un kviešus savāks klētī. Amen. Patiešām pravietis. Viņam bija kāda zīme, par kuru viņam bija jābūt nomodā, un kad viņš ieraudzīja Mesiju, viņš bija tik pārliecināts, ka viņam ir jānāk viņa laikā, viņš bija tik nešaubīgs. Ak, ja vien draudze spētu ieņemt savu nešaubīgo pozīciju, ja vien tā spētu apzināties savu vietu šajā stundā, jo saskaņā ar rakstiem tieši viņam bija jāstāda priekšā Mesija, un viņš zināja, ka viņam noteikti ir jābūt uz zemes tajā laikā, kad viņš pravietoja. Tādējādi viņš turējās tuvu tai vietai, kur viņš sludināja, tik ļoti, ka viņš pateica, tagad jūsu vidū stāv kāds, ko jūs nepazīstat. Kāds, kas tieši tagad ir jūsu vidū. Viņš zināja to, viņš bija tur, tas laiks bija tuvu, viņš zināja to. Kādu dienu viņš paskatījās nolaizdamies no debesīm, un viņš redzēja gaismu, kā balodi nolaižamies no debesīm. Un par to, uz kuru tā nolaidās, viņš sacīja, es liecinu, ka šis ir Dieva dēls. Viņš redzēja to, jo viņš tuksnesī pateica man, tas, uz kā tu redzēsi garu nolaižamies un paliekam, tas ir viņš, kas kristīs ar svēto garu un uguni. Viņš bija cilvēks, Dieva sūtīts, Dieva apmācīts un strādāja Dievam. Līdz Dievs un viņš kļuva, viņš bija pravietis. Un vārds nāca pie viņa, kā jau es teicu to vakar, ūdenī. Viņš bija Dieva vārds Maliahijas pravietojuma laikam. Maliahija teica, ka būs tāds cilvēks, un uz skatuves parādījās Jānis, pravietis, lai piepildītu tā kunga vārdu tai dienai. Tātad viņš bija tā zīme Izrēlam, ja vien viņi būtu atpazinuši to zīmi. Pat mācekļi sacīja, kāpēc rakstu mācītājs saka, ka pravietim, ka Elijam ir jānāk pirms tam? Viņš sacīja, viņš jau ir atnācis, bet jūs viņu neatpazināt. Dievs dara to tik vienkāršā veidā, tikai lai paņemtu to izraudzīto sēklu, tik ļoti, ka citi to nekad neierauga. Tā ir taisnība. Cik daudz gudru vīru bija Bābelē, kas studēja astronomiju, kad tie 3 gudrie tomēr zināja, ka tad, kad tajā saules sistēmā tās 3 zvaigznes nostājās vienā rindā, ka tā ir zīme, ka Mesija ir uz zemes. Viņi zināja to, viņi ticēja tam, un viņi bija tie, kas redzēja šīs zvaigznes. Te visi pārējie tās neredzēja. Tās atradās savā pareizajā zvaigznājā, bet viņi neredzēja tās tādā veidā, kā Dievs bija viņiem to parādījis. Tieši tādā veidā evaņģēlijs ir šodien. To var skatīt tikai tādā veidā, kādā to pasniedz jums Dievs. Un ja tas tiek pasniegts jums ārpus Bībeles nepārtrauktības, tad tas nav Dievs, kas jums to stāsta. Amen. Jūs nevarat likt Bībelē melot. Tā ir nekļūdīgs Dieva vārds. Un tam ir jāsaskan ar viņa nepārtrauktību un pārējo viņa vārdu. Tas vienkārši nevar teikt vienā vietā tā, bet šeit kaut ko citu un tur darīt tā, sadalīt gabalos. Tas katru reizi trāpa mērķī vārds. Tāpēc jums tas ir jādara saskaņotā nepārtrauktībā ar pārējo viņa vārdu. Tādējādi viņa metode vārdā vienmēr ir bijusi sūtīt pravieti pirms tā laika, pirms viņš apstiprina savu vārdu. Un tā, te mēs varētu parunāt tikai brītiņu par to, kas ir pravietis. Lūk, angļu valodā saskaņā ar angļu valodas terminiem tas nozīmē sludinātājs. Nu, tie ir angļu valodas termini, bet ebreju valodā to sauc par redzētāju. Un redzētājs bija tas, kuram bija rakstītā vārda skaidrojums. Un viņš paredzēja notikumus, kam bija jānotiek. Un kad viņš runāja par to, kam bija jānotiek, un pierādīja, ka viņš ir redzētājs, tad viņi zināja, ka viņam bija pareizais rakstu skaidrojums, jo Dievs caur viņu izpauda rakstītos rakstus tai dienai. Amen. Nesiet slinki, pamostieties. Tas bija skaidrs apliecinājums, redzētājs. Tāds, kurš paziņoja un pareģoja. Un vienīgais veids, kā viņi zināja, ka viņš saņem pareizo rakstu skaidrojumu, bija tas, ka tas, ko viņš teica, piepildījās. Tad viņi zināja, ka viņu ir aicinājis Dievs, ka to ir teicis Dievs. Un tad viņi redzēja, ka tas notika, tas atkal notika nepārtrauktā saskaņā ar vārdu tai dienai.
Jēzus sacīja, izpētiet rakstus. Kad viņi redzēja, ka viņš spēja atpazīt domas, kas bija viņu prātos, un viņi sauca viņu par Belcebulu, viņš sacīja, izpētiet rakstus. Tie ir tie, kas liecina par mani. Rakstu nepārtrauktība pilnībā saskana ar konkrētā laika zīmi. Viņš bija tā laika Dieva zīme. Viņš bija rakstītā vārda izpausme, un arī varēja pareģot, kas notiks. Un viņi nevarēja to noliegt. Viņš bija tā laika superzīme. Protams, ka viņš tāds bija. Paskatieties uz viņa nemainīgā vārda, arī svētā gara nepārtrauktību. Jēzus sacīja, kad svētais gars nāks pār jums, viņš atgādinās jums, jeb atklās jums šīs lietas, ko es esmu jums sacījis, un arī parādīs jums to, kas būs. Lūk, šodien cilvēki saka, pasaulē nav nekā tāda kā pravietis. Kāpēc tad Pāvils noteica to draudzē? Vispirms ir apustuļi, pravieši, skolotāji, gani, evaņģēlisti. Protams, tur bija. Svētais gars ir pravietis. Kad viņš, svētais gars, nāks pār jums, viņš jums atklās, jeb iemācīs jūs, parādīs jums. Šīs lietas, ko es jums esmu pateicis, tās visas bija līdzībās. Šobrīd jūs tās nesaprotat, jo tās nav domātas jūsu periodam tagad, bet, kad atnāks svētais gars, viņš šīs lietas atdzīvinās precīzi saskaņā ar apsolījumu. Un ne tikai to, bet viņš parādīs jums to, kam ir jānotiek. Slava, Dieva vārda, Dieva apsolījuma, Dieva gara nepārtrauktība. Mēs dzīvojam tajā stundā, vērodami, kā atklājas šī perioda pravietojumi, kā tie piepildās. Kādā īpašā laikā mēs dzīvojam. Svētajam garam bija mums jāparāda tas, kam bija jānotiek. Cilvēks vienmēr ir mēģinājis kaut ko sasniegt un kļūt slavens, padarot sevi par kaut kādu superzīmi. Kas liek cilvēkam censties darīt sevi par kaut ko pārāku par citiem? Kāpēc viņš to dara? Tāpēc, ka viņš ir kaut kāda daba. Pēc savas dabas viņš ir grēcinieks, bet pēc savas stāvokļa viņš ir kritis Dieva dēls. Kāpēc viņš tik skaisti iekārto savu māju, darīdams to vēl labāku visu laiku? Putns taisa savu ligzdu, kā ir taisījis vienmēr. Muršis joprojām dzīvo zemē, kā viņš darīja to pirms 1000 gadiem, saprotat? Putns joprojām taisa savu ligzdu tāpat kā pirms 1000 gadiem. Bet cilvēks palielina. Kāpēc? Un viņš ir kritis Dieva dēls. Viņā ir kaut kas, kas saka viņam, ka ir kāda pils, daudz skaistāka, un viņā ir kaut kas, kas cenšas to atrast. Viņš meklē to. Ak, ja mēs paskatāmies uz dažām no šīm mājām šodien, kādas tās būs tajā otrā pusē, ja kritusi daba var izdarīt kaut ko tādu, kas tas būs tur? Bet tieši tas liek viņam to darīt. Viņa daba viņā. Kaut arī viņš ir kritis, viņš cenšas kaut ko izdarīt sevī. Viņš cenšas to darīt. Tā tas ir bijis jau no paša sākuma. Ādams, viņš mēģināja uztaisīt superreliģiju bez izpirkšanas. Viņi joprojām mēģina to darīt. Superreliģija. Izveidot reliģiju, kurā viņš varētu dzīvot, kā vien vēlas, bez izpirkšanas un joprojām būt zem apsega. Viņš mēģināja to darīt sākumā, un viņš joprojām mēģina to darīt. Bet Dieva paredzētais veids bija izpirkšana, un neviens cits veids nedarbosies. Tam ir jāatgriežas atpakaļ pie izpirkšanas. Nimrods mēģināja uzcelt supertorni, reliģisku torni. Ja nu būtu kāds mazs tornis bija varbūt 30 pēdu augsts, bet viņš gribēja uztaisīt ko superīgu, kaut ko lielāku, tāpēc viņš uzcēla sev torni. Tas bija viņa laikā. Nebukadnēcars gribēja uzcelt superpilsētu. Viņš ņēma paraugu no debesīm, gaisa dārzi, Eifratas upe blakus tronim, gluži kā dzīvības ūdens, dzīvības upe, kas plūst pie Dieva troņa. Viņš centās uztaisīt superpilsētu. Amerikas Savienotās valstis pirms dažiem gadiem mēģināja uztaisīt superkuģi. Viņi uztaisīja ko tādu, ka viņi pateica, tas nekad nenogrims, to nevar nogremdēt. Dievs nolika Titāniku jūras dibenā. Tas parāda, ka cilvēka sasniegumi nekad pie nekā nenovedīs. Tie visi ir pīšļi un tie atgriezīsies pīšļos, kas ir tajos. Krievija šodien cenšas izaudzināt kādu superzinātnieku, kurš varētu paveikt kaut ko zinātnisku, lai iekarotu pasauli. Francija vēl nesen domāja, ka viņiem vēl var būt viņu sievietes vīns un izklaides.
Tāpēc viņi uzbūvēja sev tā saukto Mažino līniju, bija notēmējuši savus ieročus pret Vāciju galveno ienaidnieku, lai tik viņi atnāk šurp. Mēs vienkārši dzīvosim, kā vien gribēsim, un mēs šeit uztaisīsim lielu superlīniju, uztaisīsim to no betona, notēmēsim savus ieročus. Ja viņi kādreiz atnāks, mēs nospiedīsim pogu, tie visi izšaus un aiztrieks viņus atpakaļ uz Vāciju. Vācieši apgāja apkārt un ienāca no aizmugures. Viņi aizmirsa. Arī mēs esam aizmirsuši. Dievs ar savu varano roku rāda šai pasaulē, ka tā nespēja nostāvēt. Bet viņi grib kādu superzīmi. Viņi uztaisīja sev Mažino līniju, bet vācieši iegāja no aizmugures, jo viņi aizmirsa. Tā, ka viņi būtu varējuši uzstādīt ieročus uz torņiem, kurus varētu pagriezt uz otru pusi un šaut, viņi aizmirsa to. Tieši to draudz aizmirst šodien. Viņiem ir superdraudze, viņiem ir superkonfesija, viņiem ir superīgi ģērbti cilvēki, viņiem ir viss, ko viņi grib, un superkalpotāji ar superizglītību. Bet jūs aizmirstat, ka Dieva vārds nevar ciest neveiksmi. Tam ir jānāk tā, kā Dievs teica, ka tas atnāks. To nav iespējams apiet. Pēc tam iznāca Vācija. Viņi domāja, ka tā ir laba ideja, tāpēc viņi sataisīja to, lai viņi varētu pagriezt savus ieročus pretējā virzienā. Tā nu viņi uzcēla sev līniju, nosauca to par Zigfrīda līniju. Taču amerikāņu lielkalibra bumbas nolīdzināja to ar zemi, saprotat? Viņi visu laiku cenšas uztaisīt kaut ko super. Draudzes šodien grib savu superkonfesiju. Mēs jau ilgi esam mēģinājuši, metodisti grib visu, baptisti grib visu. Tagad tajā sacīkstēs ienāca Pentekosti, viņi grib visu. Katoļi cenšas paņemt visu. Tā nu viņi saprata, ka maza izkaisīta grupiņa, viņi nespēja to izdarīt. Bet ja sapulcinātu viņus kopā, cik bībeliski tas izklausās. Apvienosimies kopā, tad mēs to izdarīsim, mēs iedzīsim komunismu okeānā, nesaprastami, ka Dievs uzcēla komunismu, lai viņus sakautu. Tie ir skaļi vārdi no sludinātāja mutes, bet man izšķiebina, kad es dzirdu šo komunisms. Jūs zināt komunisma zīmes, bet par to stundu, kurā jūs dzīvojat, jūs neko par to nezināt. Vai tad jūs nezināt, ka Dievs apsolīja to izdarīt? Tāpat kā viņš sāka, uzcēla Nebukadnēcaru, lai iznīcinātu Izraēlu, jo viņa negāja pa viņa ceļu. Bībele to skaidri māca, un šī ir tā stunda, kad tam ir jānotiek. Un šajā dienā, kurā mēs dzīvojam, mēs ieraugām visas šīs lietas. Tas nav kaut kas apslēpts, tas ir kaut kas, ko Dievs ir atklājis vārdā, bet cilvēki ir pārāk akli, lai to ieraudzītu. Šodien mēs domājam, lūk, ja mēs visi varam sanākt kopā vienotībā, tad, vai padomē, kur ir daudz padome devēju, tur ir labiņš, tā ir taisnība, bet starp kādiem padoma devējiem jūs meklējat padomu? Kā jūs varat iet kopā? Kā jūs varat samest šīs konfesijas kopā? Daži no viņiem ir ticīgi, un daži ir neticīgi, un daži ir liekuļi. Kā jūs grasāties salikt viņus kopā un iet kopā? Kā divi var iet kopā, ja viņi nav sarunājuši? Arī tas ir rakstīts. Paskatieties, ko viņi šeit dara. Viņi taisa sev pūli. Reiz Bībelē viņi izdarīja to pašu. Kad Ahabam bija nepatikšanas un... Tas ir Ahabs sūtīja pēc Jošafata, lai viņš nāktu no Jūdejas un noskaidrotu, vai viņš negribētu paņemt savas armijas un palīdzēt viņam izcīnīt kauju. Un Jošafats ticīgais, kuram bija pārtrūkusi saikne ar savu dievu, devās uz turieni un sacīja jā. Sacīja, tur ir zemes gabals, kas pieder mums. Tas ir mūsu. To mums iedeva Dievs. Pravietis Jozua iedalīja mums šo zemi. Bet tagad mēs redzam, ka tā pieder ienaidniekam. Ienaidnieks tur audzē kviešus, kuriem būtu jānonāk mūsu ebreju vēderos. Bet tagad tas tiek aizvests ienaidniekam. Sacīja, vai mēs iesim uz turieni, vai tu iesi kopā ar mani? Nu, lūk, Jošafats kārtīgi to neapdomājis sacīja. Nu, protams, mani kaujas rati ir tavi rati, mani jātnieki ir tavi jātnieki, mani kājinieki ir tavi kājinieki. Mēs esam brāļi, slēgsim vienošanos, izveidosim aliansi un dosimies uz turieni ceļā. Tad viņiem ienāca prātā, sākumā mums vajadzētu paprasīt Dievam, ak vai. Pirms tu pievienojies šai lietai, labāk vispirms paprasi Dievam. Labāk vispirms noskaidro to, pirms tu iemet savu draudzi tādā bābelē. Tev tas būs jādara, vai arī jāpieņem zvēra zīmogu. Bet turpini vien. Viņi sacīja, Ahabs sacīja, protams, man būtu vajadzējis to iedomāties, sacīja, man šeit seminārā ir 400 ebreju praviešu. Vislabākie kādi vien ir šajā zemē. Nekur citur nekādu labāku nav, mēs viņus sadabūsim. Un tie pravieši ieradās un viņi visi pravietoja. Protams, viņu ideja bija pilnīgi pareiza, tā viņi domāja. Viņi sacīja, protams, tas pieder Izrēlam. Ja Dievs iedeva to Izrēlam, tad tas pieder Izrēlam. Taču Dievs dod tev šīs lietas tikai ar nosacījumiem.
Tieši to es domāju par gara dāvanām draudzē šodien. Tik daudzi saka, ka tām ir tur jābūt, bet tās atnāks tur tikai ar nosacījumiem. Nesen kāds pazīstams kalpotājs sacīja man, kad tu pārstāsi bārtās sievietes un vīriešus par to un šito, sacīja, viņi uzskata tevi par redzētāju, jeb pravieti, sacīja, kāpēc tu nemāci viņiem, kā saņemt svēto garu un lielas dāvanas? Es sacīju, ko viņi ar tām darīs? Sacīja, tev vajadzētu viņus mācīt kaut ko labāku, nevis censties stāstīt viņiem, kā apgriezt matus un nesāt drēbes un visu ko tādu, tev nevajadzētu to darīt. Es teicu, kā gan es mācīšu viņiem algebru, ja viņi negrib dzirdēt par alfabētu? Kā gan tu to izdarīsi? Viņiem Dievs dod šīs dāvanas ar nosacījumiem. Un tā zeme piederēja Izraēlam ar nosacījumiem, ka viņi paliks uzticīgi Dievam, bet paskatieties, kāds atkritējs tur viņiem bija kā mācītājs. Vienkārši ļāva ieplūst elgdīvībai un visām citām lietām, bet tie pravieši domāja, ka tas pieder Dievam, pieder Izraēlam, ka tā ir dāvana Izraēlam, ka viņam vajadzētu to iemantot. Tas pats notiek arī šodien. Bet atcerieties, kad viņi visi vienprātīgi pravietoja un viens no viņiem, man šķiet Cedekie uztaisīja sev lielus dzelzs rāgus, viņš sacīja, tu paņemsi tos un izstumsi ar tiem sīriešus ārā no zemes, bet tas vienkārši neapmierināja šo reliģiozo, labo morālo vīru Jošafatu. Viņš sacīja, nu, vai tev nav vēl viena? Vēl vienu, ja mums ir 400? 400, kas vienprātīgi saka, mums būs draudžu padome, mēs vienkārši to izdarīsim. Redziet, viņi visi bija vienoti. Teicēja, viņi visi ir vienisprātis. Kāpēc gan tev nedoties uz priekšu un vienkārši nedoties tur kopā ar mani? Viņš sacīja, vai tur nav vēl kāds, kuram varētu pajautāt par to, kuram ir kontakts ar Dievu? Viņš sacīja, jā, ir vēl viens, bet es pavisam noteikti viņu ienīstu. Tas ir tas. Āklē ķēniņš tā nesaka, sacīja Jošafats. Aiziesim un pajautāsim viņam, un redzēsim, kas tur būs. Viņš teica, ir viens, jā, es viņu pazīstu, Imlas dēls, sacīja Miha, bet sacīja, es viņu ienīstu. Viņš vienmēr uzliek man lāstus. Viņš vienmēr saka man, ka es kļūdos un ka mani sagaida elle. Sacīja, man nepatīk pat klausīties viņas prediķus. Neviens no pārējiem kalpotājiem pat negrib redzēt viņu savās draudzēs. Sacīja, mēs jau sen izmetām viņu no asociācijas. Teica, es pat nezinu, kur tu viņu atradīsi. Ak, viņš sacīja, lai ķēniņš šādi nesaka, aiziesim un sameklēsim viņu. Tad viens no asociācijas devās viņam pakaļ. Viņš sacīja, tātad, Miha, tev ir iespēja atkal atgūt savu biedra karti, ja tu teiksi to pašu, ko saka viņi. Saproti, ja tu vienkārši to izdarīsi, ja tu piekritīsi mums, ka mums visiem vajadzētu iestāties padomē un visiem kopā pievienoties, mēs vienkārši, tu būsi viens no mums. Ak, bet Dievam vienmēr ir kāds, kas paliks uzticīgs. Viņš sacīja, kā tas kungs Dievs dzīvo, es teikšu tikai to, ko viņš man liks pateikt. Amen. Tā bija zīme Jošafatam. Jūs zināt šo stāstu. Un viņš sacīja, nu, Dievs pateica, lai gan 400 padomē bija pret viņu, viņš tomēr stāvēja stingri. Un tā bija zīme Jošafatam. Un Jošafats negribēja tur iet. Tā ka mēs zinām, kā tas beidzās, jo šī vīra vārds precīzi sakrita ar pravieša vārdu, kas bija pravietots Ahaba laikam. Tā kā viņš paņēma taisno nabatu un nokāva viņu un citas lietas, Dievs pateica viņam caur pravietu Eliju, ka suņi laizīs tavas asinis. Tā tas ir. Un kas notiks un kā viņi apēdīs Izabeli? Viņš pravietoja, tas bija vārds, un Miha bija tas, kurš varēja likt tam īstenoties. Amen, viņš bija pravieša zīme tam laikam. Ja vien viņi būtu viņā ieklausījušies, tas nekad nav cietis neveiksmi, Dievs vienmēr to sūta. Ik viens vienmēr grib kādu zīmi, mums vajadzētu gaidīt zīmes. Tā tas ir, bet reliģiskas zīmes no rakstiem, nevis reliģiskas zīmes, bībeliskas zīmes. Visi gaidīja kādu zīmi, un viņi zināja, ka tā būs superdiena. Dievs jau no paša sākuma redzēja beigas, tāpēc viņš teica, es došu viņiem zīmi, superzīmi. Es došu viņiem mūžīgu zīmi. Amen. Es došu viņiem tādu, kas necietīs neveiksmi un nekad nezudīs. Amen. Viņi grib zīmi, tāpēc es viņiem došu tādu superzīmi. Viņš neatnāca šīs pasaules krāšņumā, kā viņi gaidīja, ka viņš nāks. Bet ko viņš teica? Jaunava taps grūtā. Amen. Tā bija zīme. Tā bija superzīme. Jaunava taps grūta. Amen. Super. Superzīme. Nevis dabiska zīme, bet superzīme. Jaunava top grūta. Saprotiet, pārdabiska zīme.
Pārdabiska. Tā bija superzīme, jo tas nekad iepriekš nebija noticis ar jaunavu. Bet viņa taps grūta. Kam tam bija jābūt? Viņš tiks saukts par Imanuēlu. Kā tas būs? Dievs un cilvēks kļūs par vienu. Tā ir tā superzīme. Ak, Dievs! Ja vien pasaule spētu to ieraudzīt, ka Dievs un cilvēks ir viens. Tā superzīme bija tas pirmais cilvēks, kurā Dievs varēja ienākt. Visu, kas Dievs bija, viņš ielēja Kristu, un viss, kas bija Kristus, viņš ielēja draudzē. Superzīme. Dievs un cilvēks kopā. Tai bija jābūt pēdējās dienas superzīmei, kad visai Bībelei ir jāpiepildās pēdējās dienās. Superzīme. Jaunava taps grūta. Un šī ieņemšana, kad tas piedzims, būs miesā izpaudies Dievs. Superzīme. Viņu joprojām tai netic, bet tā tik un tā bija. Tā joprojām ir superzīme. Ievērojiet, superzīme. Viņiem šodien ir supermens. Viņiem ir izdomājums par supermenu. Visas šīs pārējās superlietas, bet draudzei ir superzīme. Dievs atkal draudzē izpaust cilvēka miesā. Dievs savienojies ar cilvēku. Viņa drošā superzīme. Ievērojiet šo mūžīgo zīmi, nekļūdīgo zīmi. Tā nekad nepievils. Cilvēks un vārds un cilvēks kļuva par vienu. Kad Dieva vārds un cilvēks kļuva par vienu, kā ir teikts Jāņa evaņģēlija 1. nodaļā, iesākumā bija vārds un vārds bija pie Dieva un vārds bija Dievs, un vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū. Tā ir tā superzīme. Ak, ja tā bija superzīme tajā laikā, kad tas pats gars, kas bija uz Jēzus Kristus, ienāk savā draudzē, lai izpaustu rakstīto vārdu šai dienai, tā joprojām ir superzīme. Draudzē var būt padomes zīme, kad viņi visi sanāk kopā neīstam pasaules mieram un visam tam, kas viņi vēlas būt. Baptisti var sacīt, mēs ieguvām 1 vairāk 44. gadā. Metodisti var visādi lielīties, cik vien vēlas. Vienotie vai trīsvienīgie, lai kas viņi nebūtu. Bet tā superzīme ir joprojām. Dievs paliek uzticīgs tai superzīmei. Tas ir Dievs cilvēkā izpaužot savu rakstīto vārdu. Savu vārdu. Kad viņš svētais gars nāks pār jums, viņš atklās šīs lietas, parādīs tās jums un parādīs jums to, kas notiks. Ebrejiem 13:8. Jēzus Kristus tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Precīzi. Viņš bija Ābrahāma superdzimums, superdēls. Ābrahamam bija viens dēls, kas viņam piedzima no dabiskās miesas. Tas bija Īzāks. Pēc tam viņam bija vēl viens dēls, un šis dēls bija no ticības. Tas bija Jēzus. Viņš bija Ābrahāma dēls, Dāvida dēls, Dieva dēls. Viņš to jau iepriekš redzēja vīzijā. Ticība viņa apsolītajam vārdam, kas parādījās pēdējās, lai parādītu šajās pēdējās dienās Ābrahamam, mums būtu jābūt Ābrahāma dzimumam. Ja mēs esam miruši Kristū, tad mēs esam Ābrahāma dzimums un mantinieki līdz ar viņu saskaņā ar apsolījumu. Un tā, kāpēc Ābrahamam tika dota šī superzīme? Tāpēc, lai tas atnestu pēdējās dienas superzīmi, tā ir jātiek parādītai. Dievs parādīja Ābrahamam galu no paša sākuma un to, kam bija jānotiek. Dievs izpaudās cilvēkā, savā superticības dēlā. Cilvēks nespēja iznīcināt šo dēlu. Viņi spēja iznīcināt Īzāku, viņi spēja iznīcināt Jākabu un pēcnācējus pēc viņiem, bet šis superdēls bija neiznīcināms. Ābrahāms, Ābrahāma dzimums, šī ticība, kas nevis dabiskais dzimums, bet tā ticība, ko Ābrahāms saņēma nevis ar apgraizīšanas likumu, bet ar ticību vārdam. Ābrahāma superticības dēls, kas bija Jēzus Kristus. Lūk, visi citi viņa dēli nomira, bet šo dēlu nogalināt nebija iespējams. Viņš tika nonāvēts, bet nevarēja palikt miris. Kaps nespēja viņu noturēt. Viņš ir tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Ievērojiet 1. Mūzes 22, 16 un 17. Uz tā kalna, kur Dievs parādīja Ābrahamam doties, un tur viņš ieraudzīja aunu, kas bija sapinies ar saviem ragiem mežonīgā vietā. Skatieties tagad ātri.
Pēc tam, kad viņš bija paņēmis Īzāku un sasējis viņu, kas bija viņa dabiskais dēls, nolicis viņu uz altāra, lai atņemtu viņam dzīvību. Un tad viņš grasījās viņu nogalināt, paklausot mīlestībā pret Dievu. Un kad viņš to darīja, kaut kas notika. Viņš izdzirdēja kādu balsi sakām: Ābrahām, apturi tavu roku, jo es zinu, ka tu mani mīli. Un tad viņš izdzirdēja aunu blēšanu. Tas bija sapinies ar saviem ragiem mežonīgā vietā, viņam aiz muguras, un viņš to vietu nosauca par Jahve Jirē. Ievērojiet, Dievs teica: un tavs dzimums, šeit tas ir Ābrahāma dzimums, iekaros savu ienaidnieku vārtus. Viņš ieņems vārtus, iekaros vārtus. Viņš apsolīja to. Lūk, tieši to izdarīja viņa dabiskais dzimums. Visi no Ābrahāma dabiskās sēklas bija pravieši, kas nāca pēc viņa. Tur bija Mūzus, Ābrahāma pēcnācējs. Un kad viņš atnāca, viņš nāca pie tiem vārtiem, pildīdams savus pienākumus. Viņš atnāca pie sarkanās jūras vārtiem pēc tam, kad bija mācījis Izraēla bērniem par apsolīto zemi, ko Dievs bija apsolījis. Viņš bija Dieva pravietis, viņš bija izpausts cilvēku priekšā kā Dieva pravietis. Dievs radīja caur viņu, Dievs caur viņu rādīja visādas zīmes un brīnumus, un viņš stāvēja precīzi ar Dieva vārdu, jo viņš vispirms meklēja Dievu. Un viņš zināja savu pozīciju. Viņš zināja, ka viņš ir dzimis tam periodam, lai izpaustu Dieva vārdu tajā laikā. Un tad, pildīdams savu pienākumu, viņš uzdurās kaut kam, par ko viņš nezināja, ko darīt. Tā bija sarkanā jūra. Nu, kas notika? Ābrahāma dzimumam bija apsolīts iekarot ienaidnieka vārtus. Tāpēc, kad sarkanā jūra kļuva par vārtiem, cauri kuriem viņš nevarēja iziet, uz skatuves iznāca Dievs un paņēma tos vārtus un aizgāja ar tiem, un Mūzus izgāja cauri jūrai pa sausu zemi. Viņa dzimums iekaroja tos vārtus. Ebreju jaunekļi iekaroja vārtus pie kvēlojošās krāsnes, kas nespēja tos pat sadedzināt. Daniels iekaroja ienaidnieka vārtus pie lauvu mutēm, kas nevarēja atvērties, lai viņu apēstu. Reize Samsonu notvēra, pilsētā viņu bija ielenkusi vīru grupa, un kad tas bija noticis, viņš izrāva no klimtīm tos milzīgos vārtus, uzlika tos sev uz pleciem un uzkāpa pakalna virsotnē. Kāpēc viņš to darīja? Viņš joprojām bija derībā, viņa matu cirtas joprojām atradās uz viņa, apsolījums joprojām bija tur, un viņš iekaros sava ienaidnieka vārtus. Amen, protams, noteikti. Viņi visi nomira. Šie brīnišķīgie ticības kareivji, viņi visi nomira. Tādu skatuves iznāca Ābrahāma superdzimums. Karaliskais dzimums, karaliskais pēcnācējs Jēzus Kristus, kurš bija Ābrahāma ticības dēls. Tas, kuru viņš redzēja ticībā, caur Dieva apsolījumu, ka viņš sveitīs visus, kļūs par daudzu tautu tēvu. Uz skatuves iznāca viņa superpēcnācējs. Ko darīja tie pārējie? Viņi iekaroja lauvu vārtus, uguns vārtus, jūras vārtus, pilsētas vārtus, un it visur, uz kurieni viņi devās, viņi spēja iekarot tos vārtus, jo tas viņiem bija apsolīts. Taču, kad lieta nonāca līdz nāvei, viņiem visiem bija jāmirst. Un lūk, kad nāk karaliskais dzimums. Viņš ne tikai iekaroja ienaidnieka vārtus, bet viņš iekaroja nāves, elles un kapa vārtus. Augšām cēlās trešajā dienā un atvēra ceļu, pārplēsa priekškaru no augšas līdz apakšai un uztaisīja ceļu, lai ik viens vīrietis vai sieviete, kas vēlas nākt pie viņa, varētu nākt. Viņš iekaroja tos vārtus. Viņš izdarīja ne tikai to, bet arī tos, kas bija nomiruši ticībā. Viņš izveda gūstekņus, uzkāpa augstumos un deva dāvanas cilvēkiem. Tas ir Ābrahāma superpēcnācējs. Tas ir tas karaliskais dzimums Jēzus Kristus, tā superzīme. Atcerieties, tā bija mūžīga zīme, pārdabiska mūžīga zīme, Jēzus. Viņš augšām celās no mirušajiem. Tie nevarēja viņu noturēt. Nāve elle kaps nespēja viņu noturēt. Ebrejiem 13:8, kā es jau teicu, viņš ir tas pats vakar, šodien un mūžīgi, lai parādītu šo superzīmi šajā periodā. Paskatieties, apskatīsim Ābrahāma ceļu, tikai mazu brītiņu, līdzību par viņa pēcnācēju. Pravietis Ābrahams, skatieties. Dievs bija uz viņu runājis dažādos veidos, kopš viņš bija apstājis Kaldeju Ūras pilsētu. Viņš bija devies ceļā, un Dievs bija parādījis viņam daudzas lielas zīmes. Parādījis viņam visādas lietas, kas notiks. Sacīs viņam, kas notiks. Viņš bija pateicis viņam visas tās lietas, taču pirms viņš saņēma savu apsolīto dēlu, viņš stāvēja blakus pagānu vārtiem, tieši virs Sodomas. Un pirms viņš saņēma savu
superdēlu. Tas ir savu dēlu, kuram bija jādzimst superdēlu, protams, pirms viņš saņēma viņu, nevis to karalisko. Bet pirms viņš saņēma viņu, viņš saņēma superzīmi. Kāda tā bija? Dievs nonāca pie viņa cilvēka veidolā. Ievērojiet. Kā tas cilvēks, kas runāja ar viņu, kas stāvēja pie telts, kur viņš atradās un parādīja superzīmi, un kad uz skatuves parādījās viņa superdēls parādīja to pašu zīmi, lai parādītu, ka viņš ir Ābrahāma superdzimums. Slava! Un to pašu viņš apsolīja arī pēdējās dienās. Vai jūs saprotat, ko es gribu pateikt? Ābrahāms tieši pirms apsolītā dēla atnākšanas, kā arī mēs šobrīd gadām Ābrahāma dzimumu, karalisko dzimumu. Tas bija dabiskais pēcnācējs. Šis ir karaliskais pēcnācējs. Kad dabiskais dzimums saņēma savu zīmi, viņi to noraidīja. Tāpat arī tiks neviens cits kā karaliskais dzimums, līdz tas draudzes dzimums atkal to noraidīs. Viņi tā ir darījuši vienmēr, bet ievērojiet, kāda veida zīme tā bija. Vienkārši paskatīsimies un noskaidrosim, kāda bija tā superzīme. Tur atnāca kāds vīrs, tādi bija 3. Un vai jūs pamanījāt, ka tad, kad Ābrahāms ieraudzīja tos 3 vīrus nākam, viņš iznāca un sacīja, mans kungs, vai tad tu paiesi man garām? Ienāc un apsēdies, ļauj man atnest nedaudz ūdens un nomazgāt tavas kājas un paņem kādu kumosu maizes, tad dodies savās darīšanās. Viņš redzēja 3 nākam, bet nosauca tos par vienu. Kungs. Lats, formālā draudze tur lejā Sodomā. Viņš redzēja 2 nākam, un viņš sacīja, mani kungi. Ābrahāms zināja, ka šie 3 ir viens. Patiesībā tur bija tikai viens no viņiem. Ievērojiet, 2 no viņiem devās uz Sodomu, bet tas viens palika pie viņa. Viņš sacīja, mans kungs. Ievērojiet to vienu, kas palika ar viņu. Ābrahāms simbolizēja izsauktos, kas nebija Sodomā. Tās stundas izredzētos. Un tā atcerieties, pagāniem teju bija jāsadeg. Tieši tāpat, kā tas ir tagad. Pagānu pasaulē ir jātiek iznīcinātai ar uguni, mēs to zinām. Tagad paskatieties uz to superzīmi. Dievs nonāca cilvēka veidolā un parādīja zīmi. Viņš bija pagriezis muguru pret telti un jautāja, kur ir Sāra. Un Ābrahāms sacīja, viņa ir teltī tev aiz muguras. Un viņš sacīja, es apmeklēšu tevi saskaņā ar dzīves laiku. Ievērojiet šo es, redziet, es apmeklēšu tevi. Un paskatieties, viņš nesauca viņu par Ābramu. Tikai dažas dienas iepriekš viņš bija Ābrams, bet Dievs izmainīja viņa vārdu garā, runādams ar viņu. Bet šeit ir Dievs miesā. Tikko bija paēdis Ābrahama nokauto teļu, dzerdams govs pienu un ēdis maizi. Aizdomājieties par to. Kāds vīrs, putekļainas drēbes ar netīrām kājām. Amen. Dievs. Jūs teiksiet, tas nebija Dievs. Ābrahāms teica, ka tas bija. Viņš teica, ka viņš bija Elohim. Tas, kurš radīja debesis un zemi, visu pietiekošais. Dievs, cilvēka veidolā. Amen. Un viņš parādīja Ābrahamam zīmi, lai viņš to zinātu. Ka pagānu pasaulē tuvojas gals, un viņš bija tas superdzimums. Viņš sacīja, kur ir Sāra? Sacīja, viņa ir teltī aiz tevis. Viņš sacīja, es apmeklēšu tevi saskaņā ar dzīves laiku, un Sāra kaut ko izdarīja, viņa nedaudz pasmējās. Viņš sacīja, kāpēc Sāra smējās? Sakot, tas nav iespējams. Viņš manīja, kādas domas bija Sāras prātā, kur atradās teltī viņam aiz muguras, un viņš zināja, ka tas bija Dievs. Tagad skatieties, Jēzus, kad viņš nāca uz zemes, viņš bija tas superdzimums. Un kad viņš nāca, viņš paziņoja cilvēkiem tieši to pašu lietu. Vai pareizi? Lūk, zinot, ka tuvojas šis beigu laiks, un teica, tās lietas, ko es daru, arī jūs darīsiet, jo Dievs teica, ka es došu jums mūžīgu un nebeidzamu zīmi. Amen. Lūk, kur ir tā superzīme. Paskatieties uz draudzes pēdām. Tā ir nākusi caur Luteru, Vesliju, Pentekostiem, konfesijām. Mums ir bijušas atmodas un visādas lietas. Mums ir bijusi runāšana mēlēs, mums ir bijušas dziedināšanas dāvanas. Mums ir bijušas visdažādākās izpausmes. Bet paskatieties, pašā pēdējā laikā, pirms sadedzināšanas un izdīcināšanas, uz skatuves tieši mūsu priekšā atkal noslēpumaini parādās tā superzīmē. Amen. Pats Dievs. Nevis kāds cilvēks, bet gan izpausts Dievs superzīmē.
nebeidzama zīme, mūžīga zīme, superzīme. Miesā izpaus Dievs. Tāda pati zīme, ko darīja viņa dēls. Viņa superdēls apsolīja to pašu beigās. Kā tas bija Sodomas dienās, tā būs arī cilvēka dēla atnākšanas laikā. Tā superzīme atgriezīsies. Mums ir bijušas visas šīs pārējās lietas. Abrahāma ķēnišķīgais dzimums ir nācis pa to pašu ceļu, pa kuru nāca Abrahams. Taču tieši pirms pasaules iznīcināšanas atkal ir jāparādās superzīmei, mūžīgai, nebeidzamai augšām celšanās zīmei, kas pierāda, ka ķēnišķīgo dzimumu nevar nogalināt, kā tas tika izdarīts ar Danielu un pārējiem praviešiem. Kaps nespēja viņu noturēt. Tie citi uzvarēja ienaidnieka vārtus, piemēram, uguni un lauvu un zobenu un tā tālāk. Viņi to uzvarēja. Taču šis karaliskais dzimums uzvarēja nāvi, elli un kapu. Nekas nespēja viņu noturēt. Kāpēc? Viņš ir nebeidzama superzīme. Kas ir superzīme? Jēzus Kristus augšām celšanās. Kas? Pēc tam, kad bija miris 2000 gadu, tomēr stāv mūsu vidū tāpat, kā viņš darīja toreiz, izpauždams sevi savā draudzē cilvēka miesā. Viņš ir tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Amen. Jaunava taps grūta, un no tā laika Dievs un cilvēks būs viens, savienoti kopā. Nebeidzama, mūžīga zīme, superzīme, viņš ir dzīvs. Viņš ir dzīvs. Jēzus Kristus šodien ir dzīvs. Varbūt tu man jautāsi, kā es zinu, ka viņš ir dzīvs, jo viņš dzīvo manā sirdī. Es redzu viņu mūsu vidū. To redzēs viss viņa izredzētais dzimums. Tieši tā. To redzēja izredzētie viņa laikā. Iepriekš nolemtie to noteikti redzēs. Kad visapkārt bija neticība, viņi joprojām ticēja tam. Viņi sēdēja turpat starp neticīgajiem un tomēr apliecināja to publiski. Jā, tu esi Dieva dēls, Izraēla ķēniņš. Ak vai! Turpat tūkstošiem neticīgo vidū iznāca viens cilvēks vārdā Sīmanis Pēteris, un viņš sacīja, tavs vārds ir Sīmanis, un tu esi Jāzepa dēls. Kas tas bija? Tā superzīme. Tur stāvēja pravietis. Tur bija tā superzīme. Un Sīmanis Pēteris pieņēma to neatkarīgi no tā, ko kāds sacīja. Tas lielais, dušīgais, brutālais vīrs kļuva par rāmu jēru Dieva priekšā. Ievērojiet, tur bija Natānēls, skolotājs, patiešām zinošs vīrs, kurš ticēja Dievam. Un Filips aizgāja un atveda viņu no savas pilsētas, atveda viņu uz turieni. Kad viņš atnāca tur, kur stāvēja Jēzus sacīja, redzi īsts izrēlietis, kurā nav viltības. Viņš sacīja, rabi, kad tu mani iepazini, tas ir pārsteidzoši. Es esmu dzirdējis, kā mani vectēvi stāsta par tādu un tādu un tādu un tādu. Es nekad nebiju dzirdējis par to kā tu mani pazīsti. Jēzus sacīja, pirms Filips tevi pasauca, ka tu biji zem tā koka, es tevi redzēju. Superzīme, amen. Priesteri un rabīni bija beigušies. Tur bija Dieva mūžīgā superzīmē. Jā. Viņam bija jāiet cauri Samariju. Atcerieties, ka ir 3 cilvēku rases, Hāma, Šema un Jafeta ļaudis. Viņš devās cauri samariešiem. Tur atnāca kāda sieviete pie akas, lai dabūtu ūdeni. Jēzus tiklīdz viņš to uzrunāja, sacīja, iedod man dzert. Un viņa sacīja, tev nav nekā ar ko pasmelt un tā tālāk, un saruna turpinājās. Viņi runāja par rasu problēmām un tā tālāk. Pēc kāda brītiņa viņš sacīja viņai, ej, paņem savu vīru un atnāc šurp. Lūk, viņa sacīja, šis cilvēks te mēģina ar mani gudroties, saprotiet, man nav vīra. Teica, tu pateici patiesību, tev ir bijuši 5, un tas, ar ko tu dzīvo šobrīd, nav tavs vīrs. Superzīme. Ieklausieties viņā. Cienītais, es redzu, ka tu esi pravietis. Superzīme. Vārda izpausme tai dienai. Skatieties, tu esi pravietis, bet es neredzu Bībelē, kur šajā laikā būtu jābūt kādam pravietim. Taču mēs gaidām Mesiju. Un kad viņš atnāks, viņš izpaudīs Dieva apsolīto vārdu. Tas būs viņš. Šī nabaga sieviete zināja par Dievu vairāk nekā puse no tā laika sludinātājiem tajā apkaimē. Kāpēc? Viņa bija tam iepriekš nolemta. Kad tā gaisma to apgaismoja, tā sēkla atdzīvojās. Jūs nevarat to noslēpt, nē. Paskatieties uz Natānēlu, viņam nerūpēja, kas tur stāv. Viņš stāvēja turpat priestera un visu citu priekšā un teica, Rabbi, tu esi Dieva dēls, tu esi Izraēla ķēniņš, kuru mēs gaidām. Viņš ieraudzīja superzīmi. Šī parastā sieviete visu to savu problēmu vidū skrēja cauri pilsētai un sacīja, nāciet un paskatieties uz cilvēku, kas pateica man visu, ko es esmu darījusi. Vai tik tas nav Mesija? Vai tik tas nav tas, ko mēs gaidām?
Superzīmē. Lūk, atcerieties, toreiz pagāni nesaņēma to, bet viņiem tas ir jāsaņem, jo Dievs nevar izmainīt savu nepārtrauktību. Viņam tas ir jādara. Atcerieties, viņš apsolīja to. Viņš teica, ka viņš to izdarīs. Viņš apsolīja, ka viņš to izdarīs. Un viņš izdarīs to pēdējās dienās. Tā teica Jēzus. Kā tas bija Sodomas dienās, tā būs cilvēka dēlam atnākot. Saskaņā ar Maliehijas 4. nodaļu mums ir apsolīts pēdējās dienās, ka kāds uzcelsies pēdējās dienās, kas centīsies atvest atpakaļ un sapurināt visu augstumu un visas viņu tradīcijas un pārējo, un atjaunot cilvēku ticību atpakaļ pie apustuļu tēviem, pie oriģinālā vārdā. Jā. Jūs sakāt, tas bija Elija, Jānī. Ak, nē. Elija Jāņa laikā bija Maliehija 3. nodaļa. Es sūtu savu vēstnesi manā priekšā. Tāpēc, ka uzreiz pēc šī pravietojuma piepildīšanās visa pasaule tiks sadedzināta. Ir pagājuši 2000 gadi, un pasaule netika sadedzināta, un taisnība staigās pa bezdevīgo pīšļiem. Brāli, māsa, mēs dzīvojam supermarketu, superlidmašīnu, superlielceļu, supersacīkšu, super visa pārējā laikā, un tur ir superzīme. Mums ir bijusi reliģija zīme, mums ir bijusi atmodu zīme, mums ir bijusi kopā sanākšana zīme, mums ir bijusi mēlēs runāšana zīme, mums ir bijusi slimnieku dziedināšana zīme, mums ir bijušas visas šīs zīmes. Un tomēr Bībelē mēs ieraugām, ka pēdējā zīme pirms apsolītā dēla atnākšanas bija superzīme. Jēzus teica, kā tas bija toreiz, pirms atkal atnāks apsolītais dēls, uz zemes atkal parādīsies tā superzīme. Šovakar es pasludinu jums Jēzus Kristus vārdā, šobrīd tā ir uz zemes. Ne tikai to, bet tā ir tieši šeit starp mums šovakar. Svētais gars, Dieva superzīme, augšām celtais Jēzus Kristus. Tas nevar ciest neveiksmi, tā ir mūžīga zīme. Tas vispār nevar mainīties. Debesis un zeme zudīs, bet tas nekad neizmainīsies. Tā ir mūžīga nepārējoša zīme. Cilvēka miesā izpaudies Dievs. Dievs ir darījis sevi zināmu cilvēka miesā. Vai jūs ticat, ka tā ir patiesība? No visas sirds, vai jūs tam ticat? Neaizverieties sevi kā bruņurupucis savās bruņās. Ja tevī ir kāds bruņurupucis, noņem tās bruņas. Ļauj ienākt iekšā svētajam garam. Neaizveriet sevi kādā ticības mācībā vai konfesijā. Brāli, māsa, tā stunda ir pienākusi. Es ticu, ka Dievs jau ir izdarījis tik daudz, cik viņš grasījās izdarīt. Nākamā lieta ir draudzes rīcība, vai arī mēs aiziesim pazušanā. Es tikai prasu, lai kāds apstrīdētu, ka tas tā nav. Es esmu prasījis to visur pasaulē vēl un vēl, bet nereizi neviens nav to mēģinājis. Viņi zina to. Viņi zina to, jo tas ir vārds. Un Dievs pierāda, ka tas ir viņa vārds. Tad kāpēc gan to nepieņemt? Amen. Ja šis ir tas laiks, neatlieciet to pārāk ilgi. Daudzi cilvēki gribēja pieņemt Jēzu. Viņi domāja, ka viņi izdarīs to kādā citā piemērotā laikā, kāds teica. Viņi grib pieņemt Kristu, bet viņi ir to pārāk ilgi atlikuši. Daži no viņiem mēģina dabūt viņu prom no savām rokām un mēģināja nomazgāt tās ar ūdeni, novelt atbildību uz kādu citu, bet tas izraisīja pretēju efektu. Šovakar tas ir jūsu rokās, atkal iemest jūsu klēpī. Ebrejiem 13:8. Neskatoties uz to, cik daudz mums ir draugu padomju, joprojām ir tā, ka Jēzus Kristus ir tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Tos darbus, ko es daru, ja viņa dzīvība ir tevī, tā izpaudīs Jēzu Kristu. Amen. Un tā jūs visi nevarat būt tas viens, bet jūs varat būt daļa no tā ar jūsu ticību. Viņi visi nevarēja būt Jēzus, kad viņi bija uz zemes, bet viņi varēja viņam ticēt un pieņemt vēstījumu. Tur bija viens Mūzes, viens Elija, viens Nos, vēl un vēl. Tā ir bijis vienmēr, bet tie pārējie varēja to pieņemt. Un viņam nebūtu bijusi nekāda kalpošana, ja nebūtu bijis kāds, kas tam ticētu. Jēzum nebūtu bijusi nekāda kalpošana, ja kāds tam neticētu. Pāvilam nebūtu bijusi nekāda kalpošana, ja kāds tam neticētu. Šodien svētajam garam nebūtu nekādas kalpošanas caur vārdu, ja kāds negribētu tikt prom no savas ticības mācības un atkal atgriezties pie vārda. Lai arī cik labi tas šeit nebūtu un cik reāli tas šeit nebūtu, šobrīd tas ir šeit. Es zinu, ka tas ir šeit. Es jūtu to, es zinu, ka tas ir šeit. Vārds saka, ka tas ir šeit. Kur 2 vai 3 ir sapulcināti manā vārdā, tur es esmu viņu vidū. Un es patiesi ticu, ka viņš ir šeit. Tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Ak, ja es varētu panākt, lai šis mazais dievnams, es jūs mīlu. Un es nedomāju, ka uz zemes ir kāds cilvēks, par kuru es varētu teikt, ka es mīlu viņu vairāk par Džeku Mūru. Un tā tas ir. Jangu Braunu un Lailu un šiem vīriem šeit. Es šodien izlasīju rakstu, ko uzrakstīja Anna Džeina. Es gribēju lūgt viņas atļauju to vēlreiz iespiest. Par tiem jaukajiem vārdiem, ko viņa teica.
Un skatieties, bet ja jūs ātri nepamodīsieties, būs jau par vēlu. Dzīvības dievnams, es esmu daļa no jums, un tieši tāpēc es skaļi saucu. Gadu no gada es redzu, ka tas atdziest. Varbūt jūs to nepamanāt. Jūs dzīvojat tepat uz vietas, bet esot darba laukā un tad atgriežoties ar atmiņām par pagājušo gadu. Vai tad es neteicu to jums tur, tajā mazajā teltī viennakt? Sākot no šīs stundas un turpmāk. Kas bija tas, ko es pateicu par Šrīvportu, kad toreiz tā sieviete uzrakstīja to zemisko rakstu par mani? Atcerieties, ko es toreiz teicu par Amerikas Savienotajām valstīm, pirms 3 vai 4, 5 gadiem, ko toreiz iespieda visos laikrakstos. Es teicu, šogad Amerikas Savienotās valstis vai nu pieņems evaņģēliju, vai arī neizdarīs to vairs nekad. Kopš tā laika viņi ir gājuši uz leju, un Amerikā vairs nekad nebūs lielas atmodas, nekā tāda. Ja jūs ticat, ka es esmu pravietis, atcerieties, ka tas ir tā kunga vārds. Vienkārši pavērojiet un paskatieties, vai tā nemirst. Draudzes mirst, tās iznīkst, un tas mani beidz nost iekšēji, kad zinu, ka vīrieši un sievietes, kurus es mīlu vairāk par savu dzīvību, kuriem es esmu atdevis savu dzīvi, es nāku pie jums kā jūsu brālis. Nevis jūsu dievs, jūsu brālis. Nevis jūsu ienaidnieks, jūsu brālis. Es esmu teicis jums patiesību, un to pašu ir uzrādījis Dievs. Ar katru vārdu, ko es esmu sludinājis, viņš ir uzrādījis, ka tā ir precīza patiesība. Tad kāpēc gan tev to nepieņemt, brāli, māsa? Jēzus Kristus mīlestībā, kāpēc jūs to nepieņemat? Ja jūs vienkārši ticēsiet, ka tā ir patiesība, vienkārši pieņemsiet to kā patiesību, tas ir viss, ko es jums lūdzu izdarīt. Uz brītīgi nolieksim mūsu galvas. Šeit es apstāšos tieši pie šīm te piezīmēm. Es teicu, ka aicināšu pie altāra un ļaušu Bildiem Polam izdalīt lūkšanu kartiņas. Šovakar mums nav lūkšanu kartiņu, bija par vēlu tās izdalīt. Es aizmirsu savu solījumu. Rīt vakarā viņš būs šeit aptuveni 6:30. Jebkurā gadījumā mums nav vajadzīgas lūkšanu kartiņas. Es vienmēr esmu centies jūs aizvest no šīs tradīcijas, no tā, ka vienmēr ir jāuzliek rokas, kā to darīja ebreji. Jāirs sacīja, nāc, uzliek savas rokas manai meitai un viņa dzīvos. Tas romietis sacīja tikai pasaki vārdu. Šādā veidā ticēja pagāni. Ja es esmu teicis jums patiesību, tad tagad ieklausieties šajā izaicinājumā. Ja es esmu teicis jums patiesību, tad man ir jāstāv šeit, uz šīs platformas jūsu priekšā un jāsaka tas jums. Un kāda jēga ir jums to sacīt, ja tajā nav Dieva? Bet ja tā ir Dieva patiesība, tad viņam ir pienākums to atbalstīt. Viņam tā noteikti ir jāatbalsta. Viņš apsolīja, ka viņš to darīs. Bet vai mēs sēdēsim kā sastinguši? Vai vai tas ir Ihabots uz šī dzīvības dievnama? Vai tiešām tas ir uzrakstīts uz šī dievnama? Vai tas ir uzrakstīts uz tām draudzēm, kuras es apmeklēju it visur valstī? Vai tumsa jau ir tā sabiezējusi, ka viens šeit un viens tur, viens uz lauka, vienu es paņemšu un varbūt viens otrā pasaules malā un vienu es paņemšu? Kā tas bija Noas dienās, kad 8 dvēseles tika izglābtas ar ūdeni? Tā būs arī dēla atnākšanas laikā, vai mēs esam sasnieguši to vietu? Vai Jēzus Kristus kalpošana šajā laikā ir vēlreiz atkārtojusi to laiku, kad viņš bija šeit, kad viņš pirmo reizi sludināja, kad viņš bija jauns Galilejas pravietis, visi gribēja viņu savā draudzē, kad viņš dziedināja slimos un visu pārējo, bet kad viņš sāka pravietot un bārt viņus, saukdams viņus par oģu baru, tad viņa reputācija uzreiz kritās, un galu galā tas noveda pie viņa krustā sišanas, noslepkavošanas. Bet atcerieties, ka viņam bija vēl viena kalpošana, viņš sludināja mūžīgi pazudušajiem un nosodītajiem, kuri neatgriezās no grēkiem tajās dienās, kad viņiem bija iespēja nožēlot. Vai tā kalpošana atgriezīsies šādā veidā, ka kalpošana turpināsies un dosies pie pazudušajiem un nosodītajiem cilvēkiem, kur viņiem vairs nebūs žēlastības? Aizdomājieties par to. Kā būtu, ja tas varētu? Jūs sakāt, vai tas tā ir, brāl Branham? Es nezinu. Varētu būt vēlāks, nekā mēs domājam. Ja jūs redzat kādas lietas sēnu, jūs zināt, kāda tā būs, kad tas kļūst par pozitīvu. Jūs paceļat savu plaukstu un jūs redzat 4 pirkstus, 5 pirkstus, lai kāda nebūtu jūsu plauksta. Kad negatīvais kļūst pozitīvs, tieši tāda tā ir jūsu ēnā. Ticiet, draugi, aklē Dievs jums palīdz. Cik daudzas reizes jūs esat pirkuši man uzvalkus. Man tajā vietā tagad ir dāvanas, konfekšu kastes, sīrupas painīši.
Jūs pat esat dāvinājuši manai ģimenei dvieļus, maniem bērniem drēbes. Jūs esat mani barojuši. Jūs esat darījuši visu, ko vien varējāt. Un tagad ļaujiet man kaut ko izdarīt jūsu labā. Ak, ja vien Dievs varētu kaut kā iejaukties tieši tagad, jums augšstāv, apakšstāvē, lai kur jūs arī būtu balkonā. Ja Dievs neatbalsta to, ko es saku, tad es esmu melojis. Bet ja viņš to patiešām atbalsta, es zinu, ka jūs esat redzējuši ļoti daudzus miesīgus atdarinājumus, bet tam būtu jāliek tam īstenajam spīdēt vēl spožāk jūsu priekšā, lai jums ir ticība un ticiet. Protams, šajā ēkā nav lūkšanu kartiņu. Ja tādas ir, paceliet savu roku, kam ir lūkšanu kartiņu no šīs sanāksmes. Redziet, nav nevienas. Taču šeit sēž slimi cilvēki. Un ja svētais gars tieši šeit, uz šīs platformas, atklās un izies cauri šai auditorijai un šeit visapkārt, lai jūs ļautiņi paskatieties, ko saka Bībele. Kas ir tā superzīme? Tas ir vārds, kas ir izpausts katrā periodā, vai pareizi? Nu, kāpēc viņi nespēja noticēt Jēzum? Vēstulē Ebrejiem 4. nodaļā taču ir teikts, ka Dieva vārds ir iedarbīgāks, spēcīgāks par abās pusēs griezīgu zobenu, kas pāršķeļ. Tas ir tad, kad tas tiek sludināts savā spēkā. Tas šķeļ pa kreisi un pa labi, abās pusēs griezīgs, tas cērt uz abām pusēm. Kas tas ir? Iecērt līdz pašām kaula smadzenēm. Un ko nu vēl tas dara? Atpazīst domas, kas ir sirdī. Tur stāvēja Jēzus, un viņa pravietojums cirta gabalos tos reliģiozos cilvēkus un sauca viņus par ļauno garu baru. Tos cilvēkus. Un prasīja piedošanu priekš viņiem, kad viņi sita viņu krustā. Kāreiz teica piebilda, brālis Džeks, viņa paša bērni pieprasīja viņa asinis. Tā tas ir. Viņš centās glābt viņus no vēlna elles. Un kad viņi redzēja, kā notiek šī atpazīšana, kāpēc viņi nezināja, ka tā bija Dieva superzīme, tā paša iemesla dēļ, kāpēc draudze nezina to šodien, bet tur, kur vien šī gaisma atspīdēs to iepriekš nolemto sēklu, tā atdzīvosies. Jā, protams, jūs nevarat to noturēt. Solārā saule tur augšā. Saule tā kontrolē visu botānisko dzīvību. Kad sēkla tur guļ un saule to apspīd, tā atdzīvosies. Tieši tā. Un Dieva dēls kontrolē mūžīgo dzīvību. Un ja tev ir dzīvības sēkla, brāli, kad šis dēls to apspīd un parāda tev, kas viņš ir, tā atdzīvojas. Nekādi nav iespējams to no tā atturēt. Tagad ticiet tam. Tikai ticiet. Ticiet Dievam, kamēr mēs esam godīgā lūkšanā. Debesu Tēvs, šeit man priekšā ir kaudzīti ar drānām, kabatlakatiņiem. Ak, Dievs, ik viens tic, ka Tu esi dziedinātājs. Protams, visi pilnā evaņģēlija ļaudis tic Tev šādā veidā. Tu esi dziedinātājs un Tu esi tik labs un žēlīgs pret viņiem. Pat Tavas krustā sišanas stundās Tu joprojām dziedināji. Atlika atpakaļ vietā to romiešu virsnieka ausi, ko Sīmanis bija nocirtis ar savu zobenu. Ienaidniekam, kas bija atnācis tevis atvert, Tu joprojām biji labs un žēlīgs, lai dziedinātu. Tu joprojām dari to pašu. Bet, kungs, vai cilvēku acis var atvērties un redzēt to, ko mēs cenšamies viņiem pateikt, ka tas ir beigu laiks? Es lūdzu Dievs, es lūdzu Jēzus vārdā, lai tas notiek šovakar, kungs, lai dzīvības dievnams šovakar atbilst savam nosaukumam, dzīvībai, mūžīgajai dzīvībai. Tā visa grupa, kas šeit atrodas šodien zem saviem karogiem, lai atnāk dzīvība bagātīgi. Pēc tam, kad šeit ir izklāstīts vārds, tik skaidri, cik vien tas varētu būt šī laika apsolījums. To apsolīto šajā laikā mēs apzināmies to, kungs. Un mēs esam Abrahama bērni. Esam nākuši, gājuši, kā to darīja Abrahams. No pāriešanas pāris solījuma došanas, ienākdami svešā zemē, mēs to izdarījām. Mums ir bijušas vīzijas un atklāsmes un vispārējais no Dieva, kā viņš ir runājis ar mums un dziedinājis mūs un darījis to pašu, ko viņš darīja Abrahamam. Bet tajā beigu laikā, tieši pirms apsolītā dēla, tad Dievs parādīja, kāds būs beigu laiks, caur to superzīmi. Un tad pēcnācējs, Jēzus Kristus, ticības pēcnācējs, nonāk un dara to pašu lietu ebreju beigās, kā viņi darīja tur tajās beigās. Un tagad visu lietu noslēgumā viņš apsolīja atkal atnākt, kā tas bija Nosa dienās un Sodomas dienās. Darbus, ko es daru, arī jūs darīsiet. Ja viņa dzīvība ir mūsos, tā atspoguļo viņu. Tas atspoguļo celtnieku, izstrādājuma izgatavotāju. Viņa darbs vienmēr atspoguļo viņu pašu.
un Dievs bija atspoguļots Kristū. Ja jūs neticat man, tad ticiet darbiem. Un tagad es lūdzu Dievs, lai tu dziedini katru no tiem, par kuriem es lūdzu ar patiesumu. Dziedini viņus, kungs, dāvā to. Un tagad, dārgais debesu Tēvs, te nu es esmu. Es saprotu, ka es nevaru palikt šeit neko daudz ilgāk. Un es redzu, ka mana dabiskā dzīvība izdziest. Palīdzi šovakar, kungs, šo vienu reizi. Vēl vienu reizi, kungs. Dāvā, lai cilvēki tagad aizmirst pagātni un dzenas pretim mērķim, debesu aicinājumam. Dāvā to, kungs. Es grasos paprasīt tevi izdarīt kaut ko, kas būs kaut kas grūts, Tēvs. Es saprotu to. Bet es gribu paprasīt, lai tu ļauj Jēzum ienākt mūsos. Un Tēvs vienkārši svaidot mani. Šai sanāksmei no tā parāk liela labuma nebūs, ja vien tu nesvaidīsi arī viņus. Mēs esam viens kopā. Un svaidi viņus ar ticību, lai kāds šeit, noteikti ir kāds, kuram ir pietiekami daudz ticības, lai to izdarītu, kā tā sieviete, kas pieskārās viņa drēbēm. Tieši tagad viņš ir augstais priesteris, kurš jūt līdzi mūsu vājībām, lai parādītu, ka viņš joprojām ir tā superzīme, Dievs cilvēkā, Dievs, kas darbojas caur cilvēku, neizglītotu un caur tiem, kuri aizmirsīs sevi un vienkārši ļaus garam darboties caur viņiem. Tur sēž sievietes, kuras ir ciešanās, iespējams no tās pašas lietas, kas bija tai sievietei. Tur šovakar sēž Sīmaņa kungs, Jonas dēli, kā tas reiz bija. Viņi sēž šeit. Palīdzi tagad, kungs, lai cilvēki zinātu. Un atbild uz manu lūgšanu, kad es necaur emocijām. Es zinu, ka es esmu emocionāls, bet es esmu noraizējies, kungs, kad es redzu, ka tas viss notiek šādā veidā. Tas mani nogurdina. Lai cilvēki atgriežas atpakaļ pie vārda un aizmirst visas šīs fantastiskās šī laika lietas, populāros pasaules viedokļus. Atnāk atpakaļ pie vārda, pie izpaustā vārda šajā laikā, kurā mēs dzīvojam. Dāvā to, kungs. Un kamēr mūsu galvas ir noliektas, es gribu, lai katrs no jums lūdzas tā vienkārši turiet savas galvas noliektas un vienkārši turpiniet lūgties. Sakiet, kungs, palīdzi man tagad. Un paturiet prātā to, ko jūs gribat lūgt. Un ja kungs Jēzus joprojām ir dzīvs, tad, protams, draugi, tā būtu tā superzīme. Un daži cilvēki ir teikuši, nav šaubu, to var izdarīt, brālim Branhamam ir varena dāvana no tā kunga. Un es ticu, ka tad, kad viņš ir zem svaidījuma, viņš ir tā kunga pravietis, taču viņa mācībā klausīties nevajag. Vai kādu, kas tā darītu, tā teiktu, varētu uzskatīt par lielpratēju. Tieši tā taču ir tā zīme, ka tā mācība ir pareiza saskaņā ar Bībeli. Un, ja tu esi grēcinieks, tur gaida baseins. Ja tu neesi kristīts mūsu kunga Jēzus Kristus vārdā, tavu grēku piedošanai baseins gaida. Ja tu vēl neesi saņēmis svēto garu, tev ir jābūt tā apliecinājuma zīmei, citādāk tu neiziesi cauri tiem vārtiem. Tev ir jābūt Kristus dzīvībai tevī. Tagad lūdzieties un lūdziet Dievam palīdzību, kamēr mēs tagad lūksimies. Un tās māsas turp instrumentiem. Tikai tici. Vienkārši iedomājieties, nākdams lejp no kalna nāk Jēzus. Vienkārši savā iztēlē ieraugiet, kā viņš ienāk pa durvīm un atnāk uz šejieni, nostājas šeit aiz kanceles un saka bērniņi. Vienkārši iztēlojieties to tagad savā prātā. Un visi esiet patiešām godbīgi un ievērojiet pilnīgu klusumu un lūdzieties. It visur, vienkārši turpinies lūgties. Sakiet, kungs Jēzu, esi man žēlīgs. Kungs, es ticu. Tēvs Dievs, viņi tagad ir apklusuši. Šajā svinīgajā brīdī es ticu, ka tu esi šeit. Es ticu, ka tas lielais ugunstaps, kas veda Izrēlu cauri tuksnesim, kas tapa redzams miesā,
Viņš teica, ka viņš tapa. Pirms bija Abrahāms, es esmu. Es nāku no Dieva un es eju pie Dieva. Pēc viņa nāves, abedīšanas, augšām celšanās un pacelšanās augšā Pāvils satika viņu ceļā, dodoties uz Damasku. Viņu notriec uz zemes spēcīga gaisma. Tas ebrejs nekad nebūtu viņu saucis par kungu, ja viņš nebūtu zinājis, ka tas ir tas pats ugunsstaps. Kas tu esi, kungs? Viņš teica, es esmu Jēzus. Un šovakar tu esi šeit kopā ar mums. Tāpat ir dzīvība mūsos. Es pateicos tev par to, Tēvs. Lai tagad kļūst zināms, ka es esmu teicis patiesību. Tā jaunava, kas tapa grūta, lai savienotu Dievu un cilvēku, ir tā pati zīme, kas ir starp mums šovakar šī perioda beigās, superzīme. Lai tas notiek vēl vienu reizi, Tēvs, es lūdzu caur Jēzus Kristus vārdu. Tagad vienkārši turpiniet lūgties. Es tagad pārņemu savā kontrolē katru garu, kas ir šeit, Jēzus Kristus vārdā. Un tā, ja jūs gribat lūgties, turpiniet lūgties. Ja jūs gribat pacelt acis, dariet visu, ko vien vēlaties. Turieties pie savas liecības. Turieties pie savas ticības, ja jūs lūdzaties. Es redzu šeit man priekšā šajā vidējā sievieti, kādu kundzi sievieti, kas sēž tepat aizmugurē, kas tikko pacēla savu galvu. Šajā vidējā ejā, tur tuvā galam, viņa cieš no muguras problēmas, jā. Vai tu tici, ka Dievs dziedinās tavu muguru, vai tici labi? Tieši par to tu biji lūkšanā, vai pareizi, pacel savu roku. Jūs abas esat dziedinātas. Tai kundzei, kas ir viņai cieši blakus, arī bija muguras problēma, jo viņa pacēla savu roku. Es redzēju, kā tas pārgāja no vienas uz otru. Lūk, es jūs nepazīstu, vai nevienu no jums, bet tas bija pareizi. Ja tas ir pareizi, paceliet savu roku. Nu, vai tā ir tā superzīme? Šeit, tepat šī sejas aizmugurē, man šajā pusē tepat aizmugurē, tajā virzienā, tur ir kāda sieviete, kura teju vai nevar norīt. Kaut kas nav kārtībā ar viņas norīšanu. Viņai ir grūti norīt, bet viņa tic, viņa nav no šīs pilsētas. Vai tu ticēsi, māsa, ka tu būsi tāda, ka tu varēsi norīt? Vai tu pieņemsi savu dziedināšanu, pacel savu roku? Labi. Tagad tu vari tikt dziedinātā. Un tā, ja es esmu tev svešinieks, pamāju ar savu roku šādi, tā tas ir redzēt. Tieši tad viņa sēdēja tur mēģinādama norīt. Un tā, tagad norīja, un tu varēsi norīt bez grūtībām. Pārliecinieties, vai tas ir pareizi. Vai jūs ticat, ka šeit ir tā kunga eņģelis, vai jūs ticat tam, tā ir superzīmei? Tie cilvēki, kas ir it visur šajā ēkā, kāds šeit augšā blakus, es pagriezīšu muguru, lai vienkārši darītu jums to zināmu, visādā ziņā, ka tas ir kungs Jēzus. Es pagriezīšu muguru, un kāds lūdzieties, ticiet. Ja jūs domājat, ka es skatos uz jums, it kā lasot jūsu domas vai kaut ko tam līdzīgu, vienkārši ticiet. Ja viņš varēja pastāstīt, par ko lūdzās Sāra, jeb ko viņa darīja teltī viņam aiz muguras, jo Dievs bija izpausts miesā, cilvēka miesā, kas ēda, dzēra zīme. Es teicu jums, ka tā bija superzīme. Jā, šeit ir kāds vīrietis, kas nāk manā priekšā, viņš ir tepat man aiz muguras, viņš ir šeit aizmugurē, viņš zaudē redzi, viņa uzvārds ir Makalaskijs. Ja viņš ticēs no visas sirds, Dievs dziedinās viņu. Piecelies. Es nekad dzīvē neesmu redzējis to vīrieti. Tici, sēr. Kā ir ar šo pusi, vai jūs tur ticēsiet? Vai jūs ticat no visas sirds? Lūdzieties. Es redzu sievieti, un viņa cieš no kaut kā. Viņa domā, ka tā ir epilepsija, jo viņa ir samaņas zudumi. Viņa ir no dienvidu austrumiem, viņa ir no Floridas, un viņas vārds ir Mrs. Skinnija. Ja tu ticēsi Mrs. Skinnija un piecelsies kājās, tu tiksi dziedināta no tām samaņas zaudēšanas lēkmēm. Piecelies kājās. Es nekad dzīvē neesmu redzējis šo sievieti. Viņa man ir pilnīgi sveša. Pajautājiet viņai. Vai jūs ticat, ka viņš ir tā superzīme? Kā ar šo sekciju šeit? Vai jūs ticat? Kāda sieviete cieši teju vai līdz nervu sabrukumam tepat šajā pusē. Viņas vārds ir Mrs. Jonesa.
Ja viņa ticēs no visas sirds, viņa var tikt dziedināta. Mrs. Jones, ja tu ticēsi un piecelsies kājās un ticēsi, ka Jēzus Kristus dara tevi veselu, tu vari saņemt savu dziedināšanu. Viņa ir man pilnīgi svešais, nekad dzīvē neesmu viņu redzējis. Dievs zina, ka tā ir taisnība. Jaunava taps grūta un dzemdēs dēlu, un viņam tiks dots vārds Imanuēls, kas nozīmē Dievs ar mums. Dievs šeit mūsos, Dieva superzīme. Vai jūs tam ticat? Nu, mēs esam beigu laikā. Ja viņš ir šeit, kāpēc, lai jūs nepieņemtu viņu tagad? Vai jūs redzat, kam būtu jānotiek? Vai jūs redzat, kam ir jānotiek? Katram cilvēkam tieši tagad būtu jātiek pilnīgi dziedinātam. Ir kāds. Šeit ir kaut kas, lai to izdarītu. To zina ik viens. Dievs debesīs zina, ka es nepazīstu nevienu no šiem cilvēkiem. Viņi ir pilnīgi svešinieki. Pajautājiet viņiem un noskaidrojiet. Es par viņiem neko nezinu. Es nezinu, kas viņi ir, no kurienes viņi ir, neko. Bet ja jūs ticat maniem vārdiem, ja tā ir taisnība, es jums pateikšu tieši tagad. Svētais gars vienkārši riņķu apkārt šajā vietā. Tā gaisma vienkārši ir šeit visapkārt. Un tā, ja vārds ir pareizs un vārds ir izpausts jūsu priekšā, kas tā par lietu, ka mēs to nepieņemam? Kas tālāk, brāli? Arī tu esi nepatikšanās. Kaut kas saistīts ar, tā ir tava sieva. Pareizi. Tikai mirklīt, kamēr es ieraudzīšu, kas tas ir. Tu esi te atzinies, lai tas paliek šādi. Es izaicinu jūs tieši tagad ticēt Dievam. Superzīmei. Vienīgā lieta, ko es zinu par šo zēnu, ir tas, ka es paspiedu viņam roku. Es šobrīd nevaru nosaukt jums viņa vārdu, bet tas ir tieši tas, kas nav kārtībā. Es to nezinu. Es biju tur tajā dienā, kad viņš apprecējās, bet kaut kas ir noticis. Es negribu to stāstīt šeit. Taču labi, vai jūs ticat Dievam? Viņš teica, ka būs šī superzīme. Cik daudzi grib viņu redzēt? Paskatīsimies uz jūsu rokām. Sakiet, es ticēšu viņam. Apakšstāvā, lai kur jūs nebūtu, augšā balkonos. Atcerieties, Dieva superzīme. Apsolījuma vārds ir izpausts tieši šeit šodien jūsu priekšā šajā dienā. Jēzus izlasīja rakstus un pagriezās un sacīja: šodien šis pravietojums ir piepildījies jūsu vidū. Es saku Jēzus Kristus vārdā, ka šodien šī beigu laika zīme ir izpausta jūsu priekšā. Cik daudzi ir slimi? Paceliet savas rokas. Jēzus Kristus vārdā, viņa klātbūtnē. Ja jūs varat ticēt, ka tas, ko jūs redzat, ir patiesība un nāk no Dieva, tad es lūdzu jūs Jēzus Kristus vārdā piecelieties un pieņemiet to, sakiet, es pieņemšu to. Tas izšķirs manu jautājumu, es ticu. Man nav svarīgi, kur jūs atrodaties. Tas ir labi. Tagad paceliet savas rokas. Tagad vienkārši slavējiet Dievu. Tagad vienkārši slavējiet viņu. Stāviet tur, superzīme. Superzīme tepat jūsu vidū. Dieva superzīme pēdējai dienai. Amen.